Sekcija, kas ir lingvistikas, terminoloģijas un tulkošanas jautājumiem veltīta, un pirmais runātājs būs profesors Māris Baltiņš, Valstsvalodas centra direktors, par dzimti, ar dzimti saistīto terminu izpratni, jeb interpretāciju. Lūdzu. Augstgodātais sēdes vadītāji, augstgodātie kolēģi, dāmas un kungi. Jāsaka tā, ka es neesmu dziļš speciālists šajā te, un es ar paties prieku skatījos iepriekšējos, kuri aplūkoja gan atšķirības sangrieķu valodā, gan arī daudzas nianses angļu valodā, bet jāsaka tā, ka šis jautājums, protams, jebkurā situācijā, ir cieši saistīts ar terminoloģiju, ar terminu izpratni un ar to, kā mēs šos terminus gribētu vai veidot. Un jebkurā situācijā mums ir jāskatās, kāpēc cilvēkiem rodās vajadzība pēc jauniem terminiem un kāpēc mēs nevaram allažiņu iztikt ar vecajiem. Un pēc dziļākās būtības situācijas ir trīs. Pirmā situācija būtu vispašsaprotamākā. Rodās kaut kas jauns, jaunas lietas vai parādības. Pilnīgi skaidrs, ka iekams nebija atklāts kāds elementāri daļiņas, par viņam neviens nedomāja un viņas nespēja nosaukt. Pilnīgi skaidrs, ka šodien parādoties zinātnes atklājumam, jaunai modas precei, jaunai ērmībai vai jaunam absurdam hobijam, kurus gan dažbrīd apzīmē nevis ar specifiskiem terminiem, bet piedāvā latviski, teiksim, šo apzīmējums stulbiņks, kas, protams, ir nedaudz ironisks termins. Bet ir skaidrs, ka viņas ir jānosauc. Tātad vai mēs radām jaunu vārdu, aizgūstam, piešķiram kādam jau valodā esošam jaunu nozīmi. Tā ir stratēģija, bet ir pilnīgi skaidrs, ka šis jaunais apzīmējums šajā lietā ir vajadzīgs. Un to vislabāk varbūt zina, jebkurš, kurš ir saistīts ar tulkošanu, ka neviens tiesībā tulkotājs nevar atstāt daudz punktus, nevar atstāt kaut ko svešvalodā un teikt, nu gan jau kaut kā tie cilvēki sapratīs. Viņam ir jārada risinājums, kurš ir vai nu labs, vai netik labs, bet bieži vien šis pagaidu risinājums arī kļūst par paliekušu. Otrs gadījums ir tad, ja mums būtiski mainās konceptuālā izpratne par kādu jautājumu. Un tas ir tad, ja iepriekšējie termini mūsu vairs neapmierina. Kādi iemesli dēļ, par to mēs vienmēr varam runāt. Jāsaka tā gan, ka terminoloģijas konservatīvisms mums nemaz tik bieži neliek iet šo ceļu un mainot koncepciju, mainīt arī terminu. Pretējā gadījumā mēs nevarētu lietot šo pašu sangrieķu vārdu ātoms, jo mēs labi zinām, ka ātoms ir dalāms un tiek dalīts gan, kā lai saka, fizikas pētījumos gan arī, lai iegūtu kodolenerģiju. Mēs nevarētu lietot tādu medicīnas terminus, kā piemēram, kas ir saistīta ar dzemdi, un kur šī teorija, kas ir bijusi pamatā, ir, nu, protams, diezgan absurda no mūsdienu viedokļa. Vai šizofrēnija, bet mēs viņus tomēr lietojam. Un man būtu jācitē franču vēstures klasiķis, anāļu skolas vēstures klasiķis Mišels Bloks, kur skaistā grāmata ir pieejama arī latviešu valodā, kurš teica, ka jebkuri zinātnieki principā sajukt prātā, ja katra jauna koncepcija mums spiestu radīt arī visus jaunus terminus. Tāpēc te ir jābūt būtiski konceptuālais izpratnes maiņai un tā. Un nākošais, trešais gadījums ir tas, ka iepriekš lietotais termins neapmierina daļu lietotāju. Visbiežāk tas ir saistīts vai nu ar kaut kādu šķietamu ekspresivitāti, tad koncepti nav mainīsies. Mēs vienkārši runājam par to, mēs labi zinām šos te apzīmējumus tautībām, rasēm
un tā tālāk. Un zinām šos anekdotiskos piemērus, ka sākot plašāk lasīt, teiksim, tekstu angļu valodā, mums diezgan neskaidri bija, kāpēc tur tiek minēts kaut keizienu, un ka tas nebūtu nav ļico kaut kas, ko ir nacionāļnosti. Un tam līdzīgi, un ka šī te, teiksim, kad šis indoeiropieši arī vai indoāri, teiksim, vairāk 30. Gados, ka tas ir ideoloģiski, zinamā mērā, veidot. Un skaidrs, ka tas ir tas. Un jāuzsver tā, ka trešajā gadījumā, pirmajos divos nē, jo tie fakti ir jauni un koncepcijas vēl mazāk neitrāls. Trešajā gadījumā ļoti bieži šīs atšķirības ir valodas specifiskas. Proti tas, kas vienā valodā ir, ekspresīvs, nelabs un tā tālāk, viņš citās valodās varbūt neitrāls, un tad šis politiski angažētais lietojums ik pa brīdim var uzspiest citām valodām kaut kādu. Nu, piemēram, pēc, pavisam nesen, Eiropas parlamenta tulkotāji man vienā piekdienas vakarā izmisīgi rakstīja vēstules, kā atveidot latviski šoā. Es viņu teicu, kā? Nu, holokausts. Nē, viņiem ir bijusi instrukcija, ka vārdu holokausts nedrīkstot lietot. Nu, ja nedrīkst lietot, tad tas ir šis trešais gadījums, kur būtībā šis vārds šoā ir jāievieš. Ne tāpēc, ka teiksim, esošais termins ir slikts, bet tāpēc, ka viņam ir kaut kāds šķietams vai esošs. Tas ir gan politiski angažāts lietojums. Mēs ļoti labi zinām, ka ir termini, kurus mēs saucam par sovietismiem. Labi tādi ir pētīt arī vācu lodā, teiksim, šī Vācijas Demokrātiskās republikas leksika, salīdzinot ar Federatīvās republikas leksiku, daudzās sfērās, to starp arī medicīnā. Nu, tātad jautājums, vai tas ir tieši pārnesams uz. Un, ja mēs runājam par jautājumiem, kas ir saistīti ar dzimtu, tad ir gluži skaidrs, ka skaidrojums varētu būt tas, un kas mums būtu noteikti jāizšķir, vai šī parādība attiecībā uz latviešu valodu ir pieskaitāma otrajai vai trešajai grupai. Skaidrs, ka pirmā grupa šeit ziņā atkrīt. Proti, tātad, vai tas ir valodas specifisks fenomens, kas ir vairāk attiecināts uz angļu valodu, un ko mēs drusku paplašināt arī uz latviešu valodu, vai uz citām valodām, vai arī tā tiešām ir būtiska konceptuāla maiņa, kas tātad prasa šo terminoloģisku nomaiņu. Šis jautājums, zinamā mērā, ir tas, kas rada arī mūsu domas un var orientēt viedokļus, kā šo problēmu. Tātad, ja es skatos uz Pasaules veselības organizāciju, nu jāsaka, man pamatizglītība tomēr man lieka, kā teikt, ar cieņu izturēties arī pret šo organizāciju, un viņas skaidrojumu tad ir pilnīgi skaidrs, ka vienā gadījumā viens no šiem terminiem apzīmē vairāk bioloģisko, otrs vairāk sociāli konstruētas lomas. Tātad vīriešu un sieviešu dzimums ir bioloģija, bet vīrišķis vai sievišķis, tā tad varētu būt sievišķis vīrietis vai vīrišķis sievieti un tā tālāk, tā tad tas ir tas, kam mēs gribam. Un šeit, protams, ir šie paši skaidrojumi, ka ja bioloģiskā puse faktiski ir evolūcija attīstīsies jau pirms vairākiem miljardiem gadu, un pretstatā fantastiski romānu lietotājiem, kur tiek aprakstīts planētas, kurās dzimumu vairošanos nodrošina trīs vai vairāk atšķirīgi dzimumu, proti kāds sazīmā romānu, tad dabā faktiski ir šie te divi dzimumi, kas arī definē šo. Bet tātad šis ar dažādām lomām, kuras mēs vēlamies attiecināt, viņas attiecās un var mainīties diezgan būtiski dažādās sabiedrībās, dažādos kontekstos, un tas jau var radīt problēmas. Jāsaka tā, es droši vien, ka nebūtu piekrits runāt, ja nebūtu šī Stambulas konvencija, kuras rediģēšanā, kuras teksta sakopšanā, kā lai saka, zinām, mērā, plaši piedalījās arī mani kolēģi, izraisot diezgan lielas mūsu iekšējās diskusijas, kā šo un to darīt. Gribu tikai atgādināt, ka franču versijā Pasaules veselības organizācijā šīs ir tās divas galvenās valodas, kur arī viss ir pieejams. Arī šajos situācijā ir seks
un žanru. Un žanru ir tas pats vārds, ar ko apzīmē arī dzen gramatisko dzimtu. Jeb šo te no latīņu, tā teikt, nu faktiski gender žanru ir tas pats no tā genus, kas ir latīņu vai vēlīnā latīņu vārda pārveidojums. Tātad, ja mēs skatāmies uz Stambulas konvencijas 3. Pantu, speciāli pastījos, kā dažādas valodas un dažādu valodu tulkotāji ir mēģinājuši, kā teikt, risināt šo jautājumu. Tātad, angliski ir gender, franču valodā žanru, skaidrs, tas ir cits vārds, vāciski tas ir geschlecht, un geschlecht ir tas pats vārds, ko mēs apzīmējam, lai runātu par bioloģiskām pārmaiņām. Vienīgi šeit tiek dots paskaidrojums. Krievi vispār ir iztaisījuši diezgan īpatnēji gājienu liekot vārdu genderni šī gadījumā, kas varbūt arī nebūtu nav politiski neitrāls vārds, jo, kā mēs zinām, šis genderisms, ja mēs viņu tā mēģinam, jau nebūtu nav neitrāls termins, bet var saturēt noteiktu drīzāk negatīvu nekā pozitīvu graudu, bet nu šī negatīvā es pieņemu, ka viņš domāts tā. Un vairākās citās valodās, protams, ir arī šādi risinājumi. Kā mēs redzam, romāņu valodās, spāņu, itāļu, ir pārsvarā tas pats vārds, kurš apzīmē gramatisko dzimti, nu ar šo pašu cīmu kā žanru vai genderu. Nu, īpatnība ir piemēram, poļu valodā, nu, te es vienkārši dažus lietuviešu valodā tur vispār bija ļoti garš aprakstošs un es pat nevarēju atrast tādu tiešu ekvivalentu. Savukārt, ja mēs skatāmies uz 4. Pantu, kur 4. Pantu 3. Daļu, kur ir viss šis uzskaitījums un kur angļu oriģinālā blakus ir sex un gender, tad mēs skatāmies, ka risinājumi ir pavisam citi. Tad divos blakus pantos ir gluži citāds. Latviski sākotnēji bija dzimums un sociālais dzimums. Pēdējā versijā šis sociālā dzimuma vairs nav, tāpēc es viņas ielicu ar kvadrātiekalu. Vismaz tajā versijā, ko es atradu Eiropas padomas mājaslapā. Jo jaunāks man vienkārši pašlaik nav pierokas. Bet jāsaka tā, ka vairākās valodās, piemēram, dāņu, vācu, tur ir rakstīts, teiksim, vāciski šeit ir uzsvērts bioloģiski geschlecht un sociāli geschlecht. Tātad bioloģiskais un sociālais dzimums. Tā pašā laikā, piemēram, diezgan daudzās valodās, vispār ir uzskatīts, ka šie abi angļu vārdi ir tuvi sinonīmi un tāpēc nav jāatveido divējādi. Tāds risinājums, piemēram, ir krievu valodā, kur, kā mēs redzējām iepriekš, ir genderni, ja tiek skaidrots, bet šī vietā, abu vārdu vietā ir vienkārši vārds pol. Tātad nav šīs nianses. Vai tas ir labi vai slikti, par to mēs varētu diskutēt. Bet katrā ziņā, droši vien, ja mēs būtu, gribētu būt ļoti precīzi, varētu būt šīs bioloģiskais vai sociālais dzimums. Vai vajag dzimti? Nu, neesmu tik ļoti pārliecināts, vai tas vismaz šajā kontekstā ienestu daudz precizitātes, daudz papildus skaidrības. Oj, es atvinos, tā, kāpēc? Tā. Tātad, ja mēs skatāmies uz vārdiem dzimte, un, protams, mums vajag viņu skaidri nošķirt no ļoti līdzīgi skanošu vārda dzimta, kas tomēr ir, nu, kā ģimene vai arī kā attiecīgs bioloģiskās sistemātikas termins pietiekoši augstā līmenī, tauriņa ziešu dzimta vai snuķveidīgo dzimta. Tad dzimts tiek it kā piedāvēts Jurim Alunānam. Nu, kā mēs zinām, šīs, te teiksim, piedēvējumi vienam vai otram cilvēkam jaunvārda autorība ir diezgan šaubīga lieta, par ko arī pagājušā nedēļā diezgan plaši tika diskutēts Latviešu valodas institūtā. Mīlenba Henzelīna vārnīcas, vismaz pamatdaļā, tas netiek šādā veidā un šādā nozīmē minēts, bet Latviešu literārās valodas vārnīcā tas tiek skaidrots kā leksiski gramatiska nomena kategorija. Un šeit ir šis jautājums, vai mums ir labi
šim vārdam piešķirt citu plašu dzimtu. Un, ja mēs skatāmies absolūti līdzīgi, tas tiek skaidrots arī latviešu valodas gramatikā, tajā, kur ir tā oranžā gramatika, 2013. Gada, kur tiek skaidrots, ka lietvārdiem dzīvbūtņu nosaukumiem dzimtas nošķiršana ir saistīta ar bioloģisko piederību. Un, protams, tur, kur tās nav dzīves būtnes, kā jau te tik minēts, mēnesis, saule, nāve, tur, protams, nu, šī nošķirība ir vairāk vai mazāk valodas prakse, un es pilnīgi pieļauju, ka, nu, piemēram, nu, ja mēs nelietojam mitoloģiskās būtnes apzīmējumu Selēna, bet sakam mēnesis, tad mums var rasties diezgan greizs priekšstats par to, kāda tipa mīlestība tad viņai bijuši šo dusošo mednieku, ko viņa tā arī nekad neredzēja šī mēnesis dievieti, kā teikt, nomodā. Un dzimums, tātad dzimums ir pazīme kopums, kas ļauj sadalīt vīrišķos vai sievišķos īpaņos. Un, protams, nu ir šis nākošais, šī papildus nozīme, šī atvasinātā nozīme, tātad izcelšanās kārta, nu kārtas vārds arī varbūt nebūtu īsti labi ņemams, ja mēs neskatāmies uz vēsturi, kad ir, kamēr ir kārta sabiedrība, bet, nu, šodien, protams, ekspresīvos vārdos, kā oģu dzimums, mēs jebkurā brīdī varam runāt, bet varbūt, kad nevajag. Teiksim, atkal šis neitrālais moments. Tātad, kāda šajā gadījumā ir tulkotāja un terminologa dilēma? Tātad, ja kādā svešā valodā mums ir divi vai vairāk radniecīgi apzīmējumi, mums ir jāmēģina skaidri un gaiši sev atbildēt. Vai šie ir sinonīmi, un tātad vai mums ir mākslīgi jāmeklē savā valodā divi apzīmējumi, vai pietiek ar šo vienu kaut kādos konkrētos gadījumu precizējot. Un tātad ļoti bieži ir šis jautājums par mākslīgiem sinonīmiem, kur šādā situācijā sevišķi klasifikācija un tā tālāk gadījumā mēs mēģinam radīt. Nu, piemēram, pēc minot sev tuvu mīļu tematu, proti starptautisko slimību klasifikāciju, mēs redzam, ka angļu valodā ir vesels lērums apzīmējumu, kā apzīmēt CO, proti oglekļa monoksīdu vai tvana gāzi, Un šo vārdu, protams, ir vairāk, un piemēram, tur ir garage gas, kas, zinamā mērā, ir saistīts ar to, ka 20. Gada ekonomiskās krīzes laikā, tas bija populārs pašnāvības veids, proti aiztaisīt garāžas durvis un palikt pie ieslēgta automobīļa. Vai tāpēc latviski būtu jāievieš mākslīgs vārds garāžu gāzi? Ļoti, ļoti šaubos. Tad ir skaidrs, ka 5 vai 6 apzīmējumiem angliski, pietiks ar diviem, nu, ja mēs negribam, protams, 19. Gadsimta sākuma vārdu birga vai kaut ko tam līdzīgi, nu, tādas absolūti dīvainas vārdus vēl ieviest, kas droši vien, ka nebūtu vajadzīgs. Un kāpēc tas šeit rodās? Ka daudzos kontekstos faktiski vārds gender tiek lietots tieši ar to pašu nozīmi, kā mēs citos apstākļos varētu lietot vārdu seks. Un šeit es ilustrēšu ar dažiem piemēriem no Eiropas Savienības iestāžu kopējās datubāzes JAT. Teiksim, terminis seks gap, gender disparity, dzimuma atšķirība. Vai mēs varētu te teikt dzimtas atšķirība? Nē, es pārliecināts, vai tas būtu precīzi. Tālāk, European Institute for Gender Equality, Eiropas dzimuma līdztiesības institūts. Tiesa, apskatoties to, kā visās oficiālās valodās ir nosaukt šis specializētā aģentūra, ir dažas, kuras tieši saka sieviešu un vīriešu līdztiesības institūts. Tātad, nejaucot, manuprāt, latviski ir pietiekami skaidri, Bet ir valodas, kas ir izvēlējušas šādu stratēģiju, un es domāju tā. Tālāk, gender reassignment, dzimuma maiņa. Ir skaidrs, ka šeit nav domāts kaut kāda sociālā loma, bet šeit ir domāta tīri bioloģiskā, ķirurģiskā ceļā, ar visu pārējo, ar to, ko paredz tagad arī Latvijas likums par vārdu maiņu, par
jaunu personas identitātes dokumentu iegūšanu un tam līdzīgi. Tātad, nu, varbūt netik veiksmīgs ir šis gender sensitive policy, tātad, jo dzimuma līdztiesības aspektu ņemšana vērā, nu, piedodiet, tas nav termins. Viņš gan tajā te ir, un tāpēc es viņu citēju, bet, nu, mums jāņem vērā, ka tur šādi tad ir ierakstītas lietas, kas būtībā par terminiem striktā veidā nebūtu jāuzskatas. Tas pats varētu attiekties arī savā ziņā par gender mainstreaming, lai gan, manuprāt, šis risinājums integrētā dzimuma līdztiesības pieeja, ko jau pirms iestājas Eiropas Savienībā. Es vairākās reizēs esmu dzirdējis no godājumās labklājības ministrijas pārstāvis puses. Tieši šo te integrētā pieeja, nu, es domāju, ka viņš varbūt ir pat ļoti veiksmīgs. Tātad, kādi varētu būt secinājumi? Nu, tātad, ļoti daudzos gadījumos šis lietojums, kas ir gender lietojums, mums neļauj pateikt, ka tas ir cits atšķirīgs koncepts, vismaz šajos tiesiski politiskos tekstos, es negribu runāt par daudziem citiem tekstiem socioloģijā un tā tālāk, kurus es neesmu pētījis. Tātad nav skaidrs un ļoti daudzos gadījumos viņš vienkārši ir jāatveido kā dzimums. Un tātad problēmas varētu rasties tur, kur ir abi blakus, nu un tad atkal ir šīs stratēģijas, kuras es minēju, uzskatīt par sinonīmiem atveidot tikai vienu, pielikt katram bioloģiskā vai sociālā būtību, akcentējot to vai citu. Un es nevaru izslēgt, ka, teiksim, vismaz šādi tipu dokumentos plašs, šais Eiropas dokumentos, ko es minēju, plašs vārda gender lietojums ir saistīts ar to, ka vārdu seks, nu, kaut kādas pārprotamības dēļ, viņi nevēlās lietot. Un šī, teiksim, gender disparity vai gender equity tiek uzskatīta par labāku, neitrālāku, pašsaprotamāku terminu. Bet tas būtu vēl droši vien jāpēta. Paldies par uzmanību. Jautājumu laikam nav, man liekas, ka referentam ir izdevies iesēt zināmu skepsi, kas varbūt arī bija mērķis šim referātam. Tieši tā, jo skepse rada varbūt veselīgas diskusijas, skatoties uz šo jautājumu bez, kā lai saku, pārliecīgas pieturēšanās pie viena vai otra viedokļa. Skatoties, ka ir kā teikt, pamats, kā vienam, tā otram risinājumam. Paldies. Paldies. Un nākošais referāts, četri autori, es pat nezinu, kurš runās, trīs autori, dzimtes koncepta interpretācija juridiskajā diskursā. Dzimta vienīgais latviskais vārds. Let me introduce myself. I am a professor of the University of Latvia, but I would be unable to speak as concerns this issue without help of very nice colleague who is a lawyer, doctor of law, and in fact she, with her experience, she has helped very much in developing understanding of how the concept gender is used in one specified discourse, which is legal discourse. From that perspective, let me say that it is quite a thorny issue to speak about gender in legal discourse, and our talk very much will relate to the previous speaker or issues raised by the previous speaker
Why? Because this concept is so many-sided, and of course when it comes to the specified discourse, the interpretation of it, and I am intentionally saying interpretation because we are not translators, so which means that we will be looking at this perspective only from context issue and from the issue or perspective of discourse. So therefore, in front of you, you will see very short outlining of our presentation. In fact, as it has been discussed very thoroughly as regards approaches taken to save the time and to discuss more practical issues as they occur in the legal discourse, we will look only at the selected features, and we will try to reveal and identify some characteristic peculiarities of the concept gender. And we have limited our understanding only to the legal discourse. And in fact, we would like to say that our interest very much was stirred up by the Istanbul Convention, which has been mentioned. And of course, with this kind of misunderstanding which has developed in the society in Latvia. And we know and we have followed how difficult, in fact, it was to handle this concept when it came to laws and legal regulations. In fact, as this is an interdisciplinary study, and as we do not even pretend to say that we deal with translation, still we need certain background how to approach the issue. And so that's why we understand that this concept can be researched if the interdisciplinary research approach is taken. So it means that on the perspective of language, you look at this interpretation. From the perspective of case study, we have to look at how the work plays in certain context. But on the other hand, without comparative law approach, as well as without using methods of legal interpretation, it's quite difficult how the concept works in authentic contexts, and some of them have been already mentioned. Just some few words. Of course, we understand that when it comes to legal meaning, we have to understand that in legal discourse, this more is meant about, what is concerned is denotational meaning of words. So again, the question is how much we can have the liberty of translating this concept not knowing the discourse, or how much we can have the liberty of translating this notion not being lawyers. So, and this is the issue, in fact, which was touched upon slightly by the previous speaker, but we will try to shed more light on how the intended meaning of this concept can be understood if we consider text or discourse internal dimensions, and if we consider discourse external dimensions. Now we have come to the professional talk, and lawyer will step in, and she will discuss and offer her understanding on how the peculiarities can be displayed in legal discourse. Dien, es turpināšu latviešu valodā, jo patiesībā problēmas mums šobrīd tieši ir ar šī jēdzena juridisko izpratne latviešu valodā. Un ne tik daudz angļu valodā, tādēļ man būs vieglāk runāt, laikam arī latviešu valodā. Tā kā es esmu jurista, es nolēmu, es neesmu lingvista, bet, kā zināms, juristi nodarbojas arī ar juridisko lingvistiku, kur ir sava, zinām, specifika. Un tādēļ es gribētu šodien arī nedaudz sadalīt savu šo uzstāšanos, tādās trijās lielākās daļās. Pirmā būtu tāds neliels ieskats juridisko tekstu un terminu tulkošanas īpatnībās, tātad ar ko juridiskie teksti ir īpaši un īpatnēji attiecībā pret citiem tekstiem.
svešvalodās, un otrā daļa būtu tad veltīta. Šīte, es lietošu, tā kā mēs latviešu valodā neesam vēl vienojušies, kā mēs juridiski, juridiskā diskursā šo te dženderu latviski sauktu, es teikšu dženders. Un tātad otrajā daļā es gribētu apskatīt šīte dženderi jēdziena satura izplešanos šobrīd juridiskajā diskursā, un trešā daļa tad būtu džendera termins latviešu juridiskajā terminoloģijā, kāda varētu būt tulkošanas modeļa iespējamie. Es nepretendēju uz vienu konkrētu risinājumu, bet mans mērķis ir piedāvāt, kā varētu spriest, kādā virzienā. Tātad runājot par juridiskajiem tekstiem, ir jāsaprot, ka šeit mums ir ļoti svarīgi arī starptautiskie līgumi, jo bieži vien jauns juridisks termins ienāk latviešu valodā tieši ar starptautisku līguma starpniecību, ja palīdzību, tātad no svešvalodas patiesībā. Ja mēs runājam par juridisko valodu, tad juridiskā lingvistikā izšķir šo normatīvo valodu, ko mēs sastopam likumos, starptautiskajos līgumos, tātad šādu valodu, un otrs ir tā valoda, tā juridiskā valoda, kur lieto paši juristi savā saziņā, piemēram, monogrāfijās, dažādos rakstos juridiskajos. Šajā valodā, šajā juristu valodā, protams, tulkošana ir nedaudz plašāka atvēlēta brīvība nekā normatīvajos tekstos. Tātad, ar ko varbūt, kas ir šajā pirmajā, mūsu šodien interesē tieši pirmā dokumentu kategorija, jo šis gender koncepts, viņš mums nāk tieši ar šo te Stambuls konvenciju šobrīd, vislielākas problēmas rada, un starptautiskas līgums ir normatīvas tiesība akts ar juridisku spēku, līdz to mums šodien interesē tieši normatīvā valoda juridiskā. Tātad, ar ko šī te normatīvo aktu tulkošana ir īpatnēja, kas ir svarīgi? Tātad ir svarīgi saprast, ka ir ļoti augst, jābūt ļoti augstai precizitāte, ja mēs tulkojam, piemēram, no svešu valodas, latviešu valodu, normatīvo aktu vai kādu tiesību normu, jābūt ļoti augstam precizitātes līmenim. Šeit nav tulkotājiem atvēlēta īpaša, īpaša brīvība, ja, izteikties, piemeklēt skaistākus vārdus un tā tālāk, sinonīmus. Nē. Tālāk arī jāsaprot, ka juridiskie termini var atšķirties no tāda paša termina, kas tiek lietots ikdienas valodā. Protams, kas ir arī ļoti svarīgi ar juridiskiem tekstiem, tieši normatīviem aktiem, tos tulkojot, ka normatīvs akts, viņš uzliek, tad viņš rada tiesības, pienākumus un pat arī sankcijas nosaka. Līdz ar to, ja tiek neprecīzi iztulkots viens no šiem elementiem, piemēram, ja, tiesību apjoms, pienākuma apjoms vai sankcija, tad patiesībā šis tulkotais teksts kļūst par tādu kā citu normatīvu aktu, nevis to sākotnējo, kuru tad tulkoja. Tas to ļoti jāuzmanās ir, un vārdiem jābūt ļoti precīziem. Un arī juridiskajā lingvistikā ļoti izplatīts fenomens ir polisēmija. Tas ir pretstats tātad sinonīmiem. Polisēmija nozīmē to, kā jau jūs zināt, ka viens termins var iegūt dažādu izpratni atkarībā no konteksta. Un juridiskajā lingvistikā tas ir diezgan izplatīts. Ja? Tas nav izņēmums, bet tā ir diezgan pieņemta prakse un parādība. Tātad, ja mēs tulkojam normatīvos aktus, tad, kā jau es teicu, ir jāceņš pēc iespējas precīzi ekvivalentu juridisko terminu atrast latviešu valodā. Ja to nevar, protams, mēs nevaram atstāt tukšu vietu un pateikt, ka mēs netulkosim šo terminu, un lai juristi, vai, teiksim, atstāt trīs punktus, un lai juristi paši tur piedomā. Nē, tā nevar būt. Līdz ar to šeit talkā nāk vēl neoloģisma iespēja, vai arī mēs mēdzam šatad arī, jā, atveidot latviešu valodā šo te ordinālu vārdu. Viss izplatītākais un uzskatāmākais ir angļu šis juridiskais termins tiesība institūts trust, un latviski mēs arī sakam trust, un jebkurš latvijas jurists saprot, par ko ir runa.
Tātad, tas, ko jau es teicu, ja, ka tiesību normas rada tiesības un pienākums. Tādēļ tas nav vienkārši teksts, bet tas ir teksts ar normatīvu, teiksim, ar normatīvu saturu. Un ir ļoti svarīgi to ļoti precīzi atveidot. Tātad, nākamais, runājot par startautiskiem līgumiem, kā normatīviem aktiem, startautiskas līgumas ir tiesība viens no normatīvu aktu veidiem ar juridisku spēku. Un tieši runājot par tekstiem un tulkošanu, ir tā īpatnība, ka juridiskie, ka šie startautiskie līgumi parasti tiek sastādīt autentisku tekstu. Tātad katram startautiskam līgumam ir autentisku tekstu versijas. Un arī oficiālie tulkojumi, kuri nav autentiski. Paskaidrošu tagad atšķirību. Tātad šī te autentisko tekstu joma ir regulēta arī un minēta Vīnas konvencijā par starptautisko līgumu tiesībām, un mēs juristi arī pēc viņas vadamies un strādājot ar starptautiskiem līgumiem. Un tur ir arī definēts tad 33. pantā, ka autentiskiem tekstiem ir vienāds viņi ir vienādu spēku, ja? Un arī viņiem terminiem tiek piešķirt vienā tā pat nozīme. Piemēram, Stambuls konvencijā ir divi autentiskie teksti, kādā viņi sastādīt. Tas ir franču valodā un angļu valodā. Latviešu valodā esošos teksts ir vienkārši tulkojums šobrīd. Līdz ar to, ja juristam, nu arī tulkojot, piemēram, tulkim, ja rodas neskaidrības, tad vienmēr vajag apstīties autentiskajos tekstos, kā termins tiek skaidrots, kāds viņš tur tiek lietots. Un tādēļ juristiem arī vēlams zināt svešu valodas, pēc iespējas vairāk, lai varētu saprast. Un es pažinīgi pati tā rīkojas, es vienmēr ņemu, labi, ja man ir latviešu tulkojums klāt, bet es vienmēr ņemu arī autentiskos tekstus. Un autentiskie teksti, tātad kādās valodās autentiskais teksts konkrētam starptautiskam līgumam ir sastādīts, tas parasti konkrētā starptautiskā līguma arī norādīts, parasti pie beigām to norāda. Un tātad tas arī ļoti svarīgi un tā ir tāda īpatnība, kas ir ar starptautiskiem līgumiem. Un, protams, mēs šos autentiskos starptautisko līgumu tekstus ņemam par pamatu juridiskai interpretācijai. Tātad, piemēram, ja man kā juristei ir jānoskaidro normas, tiesību normas jēga un šī norma jāpiemēro, tad es ņemšu tā kā autentisko tekstu. Drīzā, protams, un latviešu tulkojums būs tikai kā palīgi instruments. Bet ja, bieži vien ir tā, ka mēs paņemam, ka Latvijas jurists paņem tikai to latviešu tulkojumu, un tur tas tulkojums neprecīzs, un līdz ar to aiziet līdz vispārējā ķēda, normatīvais aksts nepareizi interpretēts, nepareizi piemērots, un rodas problēmas, tie ir juridiskas. Tagad no, tie ir tāda ievada par juridisko tulkojumu, par juridisko lingvistiku, es gribētu pāriet pie pašīta gender koncepta. Tātad, kā šis gender koncepts juridiskajā diskursā, kā viņa saturs ir izpleties pēdējā laikā? Es atradu trīs fāzes. Pētot starptautiskos līgumus, es atradu trīs fāzes, kādās mēs varētu iedalīt šo te izplešanos, iedzienu saturu izplešanos. Pirmā fāze ir tā fāze, kad genders faktiski tik lietots kā sinonīms vārdam seks, tad dzimums. Un arī mai tika lietots šādā arī kā sinonīms vārdam sieviete. Tieši starptautiskajās tiesībās. Nākamā fāze ir jau bioloģiskā gender teorija un trešā fāze tāda sociālā gender teorija. Paskatīsimies tuvāk. Tātad, ja runām par pirmo fāzi, mēs redzam, ka tas ir angļu valodas specifikas jautājums, ka gender tika uzskatīts par tādu kā pieklājīgāku formu vārdam seks, ja lai nesajauktu šīs divas vārdas seks nozīmes, kas latviešu valodā, protams, latviešu vārdiem nav problēmas, bet angļu valodā acīm redzot, tas radīja zinām problēmu, un tādēļ genders ir kā sinonīms vārdam seks, un mēs viņu tulkam arī kā dzīmums bieži vien, un pārsvarā mēs viņu tā lietam. Kas ir interesanti, šeit tika minēta arī iepriekšējā referātā Eiropas Savienības tiesiskā telpa un kā tur tātad saprot šo dženderu. Un jāsaka, ka jā, tur ir interesanti, ka Eiropas Savienība, Eiropas Savienības dibināšanas līgumos angļu tekstos es nekur neatradu terminu gender. Es meklēju, bet neatradu. Visur ir sieviešu vīriešu līdztiesība. Līdz ar to, tā kā visa Eiropas Savienības tiesiskā telpa tiek būvēta pamatojoties uz šiem te
Eiropas Savienības dibināšanas līgumiem, un tā kā tur dženders angļu tekstā nekur netiek lietots, līdz ar to mēs varam saprast, ka arī visur visā pārējā diskursā, tieši Eiropas Savienības tiesību kontekstā, šo te dženderu var saprast, kā sinonīmu vārdam seks, un mēs viņu varam tulkot kā dzimums. Bet tā ir tikai Eiropas Savienības tiesiskā telpa. Mūs interesē arī plašāk šī starptautiskā telpa, starptautiskie līgumi, kā jau es teicu, kas iziet jau ārpus Eiropas Savienības. Un jā, šeit atkal piemērs par to, ka pa šo dženderu, ka viņš kā sinonīms vārdam sieviete arī šur tur tika lietots, arī apvienoto nāciju ekosoka šajā komitejā, bet feminisma tiesību teorija sāka to kritizēt, sakot, ka tomēr, ja mēs dženderu saprotam tikai kā sinonīmu vārdam sieviete, tad mēs it kā runājam par to, ka sieviete jāmainās, bet kas notiek, ka vīrieti, tad vīrietiem nav jāmainās. Nē, līdz ar to mēs nevaram to kā sinonīmu uztvert. Un to pašu arī vēl viena feminisma tiesību teorijas pārstāve, ka nu, neviens nevar izvārīties no dženderu. Tātad tas ir raksturīgs ne tikai sievietēm, bet arī jebkuram. Līdz to šodien, ja mēs jaunākajos normatīvajos aktos, jaunākajos starptautiskos līgumos, šis vārds gender vairs netiek saprast kā sinonīms vārdam sieviete. Tātad šeit pirmais nesaistošais starptautiskais dokuments, viņš nav juridiski saistošs, kurā tika mēģināts šo gender jēdzienu skaidrot. Nevis vienkārši pieminēt, bet skaidrot. Šīs ir vairāk politiskas dokuments, tā ir 4. Pasaules sieviešu konference, kas notika Pekinā 95. Gadā. Un noslēguma dokumentu 4. Pielikumā mēs redzam šādu te mēģinājumu skaidrot, ko saprast ar dženderu šajā dokumentā, un kā mēs redzam, arī beigās šī te definīcija tiek noslēgta, respektīvi laikā noslēgta. Tas nozīmē, ka nevar piešķirt tam kādu citu nozīmi, kā tikai tādu, kādu ir tiek saprast šajā dokumentā. Tad faktiski noslēgta definīcija, neļauj tālāk attīstīt šo dženderu konceptu šajā kontekstā. Nu, te ir tāda tas pats, ka dženders tiek saprast parastajā nozīmē, kāda tā pieņemta. Un šī parastā nozīme parasti bija šis tas dzimums. Nākamais jau starptautiskais dokuments, kurš ir juridiski saistošs, kurā tiek skaidrots jēdziens dženders, tad ir Romas starptautiskās krimināltiesas statūti. Jāsaka, ka šis starptautiskais līgums ir diezgan ierobežotas darbības, jo nosaka tikai to, kā funkcionē šī Romas starptautiskā krimināla tiesa, nevis Romas, bet starptautiskā krimināla tiesa, kur atrodas Hāgā. Tad 98. Gads, un šeit mēs redzam, ka interesanti, ka dženders it kā mums liekas, ka viņš tā kā būtu tulkojams kā dzimte varbūt, bet no šīs te definīcijas, kur tiek lietots teikt sabiedrības kontekstā, tad context of society, mēs saprotam, ka te nav runa gluži par bioloģisku dzimumu. Un šeit tātad mēs redzam, ka pirmo reizi tātad juridiskā dokumentā dženders vairs netiek lietots kā gluži sinonīms vārdam dzimums, bet tomēr kaut kas ar sociālo kontekstu. Un šeit tātad arī sapastījos franču, krievu teksti, kur ir autentiskie. Latviešu tulkojumā atrodam atkal dzimums. Nu, jā, un arī tulkojums sastopam sabiedrībā nav precīzs, jo angļu tekstā bija sociālā sabiedrības konteksts, franču tekstā sabiedrības konteksts, kas ir autentiskie teksti, un latviešu tulkojums neprecīzs. Ko nozīmē sastopam sabiedrībā? Tas nozīmē, ka faktiski mēs runājam jau šeit par bioloģisko dženderu teoriju. Tas nozīmē, ka dženders ir vairāk neitrāls termins nekā dzimums, un dženders ir saistīts ar katru no bioloģiskiem dzimumiem, tātad ir divi dženderi, divi bioloģiskie dzimumi, un katram bioloģiskam dzimumam atbilst savs dženders. Un dženders šajā gadījumā tas, kā attiecīgais bioloģiskais dzimums izpaužas sociālajā dzīvē, ikdienas dzīvē, tātad viņa funkcijas, lomas sociālās un tā tālāk. Tad mēs pārējām pie nākamās teorijas, kā dženderu teorijas, un šī nākamā teorija ir jau interesanta ar to, ka dzimums un dženders tiek nodalīti jau viens no otras. Tas nozīmē, ka bioloģiskais dzimums ir viena kategorija, dženders pavisam cita kategorija. Un ka
Restīvi, ka dženders veidojas, ka tam nav nekāda saistība ar cilvēku bioloģisko dzīvi, bet viņš veidojas sociālajā, kultūras vidē un arī izglītības šajā te procesā. Un ka katrs cilvēks, pat ja viņš piedzimst bioloģiski vīrietis vai sieviete, tad meitnīte vai zēns, viņš dženderi, no dženderi veidoja, ka neitrāls piedzimis. Un tikai, tikai ar kultūras, ar audzināšanas palīdzību, tad izveidosies kaut kāds dženders, nu, kāds, katrs var izvēlēties, ja? Kāds viņš gribēs būt dženders vēlāk. Un te mēs redzam arī, tas nav juridiski saistošs dokuments, bet tas ir ANO arī skaidrojums, kā komisāra skaidrojums, ka lūk, dženders tomēr visu laiku, viņam ir tāda sociāla un kulturāla konstruēts viņš ir, un ka viņš visu laiku var mainīties šis te jēdziens. Tātad mēs jau redzam, ka ir tendence šo te, uz šo te sociālo džender teoriju, un tātad tas nozīmē, ka ja jau mēs bioloģisko dzimumu nodalam no džendera, ka viņiem vairs nav it kā nekādas saistības, tad dženders sāk dzīvot pats savu dzīvi, atrāt no bioloģiskā dzimuma, un tā kā tas tiek sociāli konstruēts, tad, protams, mēs varam neapprobežoties vairs ar diviem dženderiem, kas ir sievieši un vīrieši, bet varam konstruēt dažādus dženders, un te, piemēram, es atradu arī, nu, ir dažādi šie nosaukumi, multigender, postgender, transgender, queers un gender, queer, dažādi šie dženderi. Lūk, šeit mēs arī atrodam īrijas, īrijas skolām sagatavoto skaidrojumu, tikko jauns 2016. Gads, ko nozīmē gender identitāte. Kā mēs redzam, tātad varbūt some other gender, tātad cits dženders, nevis sievieši un vīrieši, vai arī gender kombinācija var būt cilvēkam. Tas ir kā viņš sociāli jūtas. Un tagad par Stambulas konvenciju. Nu, Stambulas konvencijas 3. Panta C punktā ir tātad skaidrots, mēģināts skaidrot, ko saprasta gender šīs konvencijas izpratnē. Un te mēs redzam, ka tie jau tiek minēts sociāli konstruēts jau lomas, angļu tekstā, kurš starp citu ir autentisks teksts, kā jau es teicu, un šeit arī savukārt tā, ka mēs redzam tā kā atsauc uz vīrieti un sievieti, kas mums nedaudz arī samulsina, jo mēs nevaram saprast tagad it kā ir sociāli konstruēts ir dženders, bet tajā pašā laikā ir šī te atsauc uz vīrieti sievieti. Tālāk, tātad sistēmiski interpretējot šo starptautisko līgumu Stambulas konvenciju, nākamajā pantā tad mēs redzam, ka angļu tekstā autentiskā ir seks, džender atsevišķi nodalīti. Tātad te var saprast tomēr, ka runa ir par sociālo džendera teoriju, kad dzimums tiek nodalīts no džendera. Citās valodās arī mēs redzam franču, kas ir autentiskais teksts. Arī mēs redzam sociāli konstruēts, arī dženders, nu jau vairs nevis seksa, bet genre. Vācu tekstā mēs redzam geschlecht, arī tātad krievu tekstā genderni. Nu, kas tad notiek latviešu tekstu? Es paņēmu to tekstu, kas ir pieejams Eiropas padomjas mājaslapā, kā latviešu valodas oficiālais tulkojums. Tātad tas nav autentisks teksts, tas ir tikai oficiāls tulkojums šim Stambulas konvencijai. Un te jau, nu, te sākas, tātad pirmkārt ir iztulkots kā dzimums, vienkārši dzimums, lai gan skaidrs, ka, ja runājam par sociāli konstruētām lomām kaut kādām, te jau vairs nav runa tikai par bioloģisku dzimumu. Un tā vietā, lai iztulkot sociāli konstruētas lomas, kā mēs redzam angļu un franču tekstā, kas ir autentiskie teksturi, bija sociāli konstruēts, un šeit latviešu tekstā vienkārši sociālas lomas. Nu, ir starpība, vai ir sociāla loma, vai sociāli konstruēta loma. Un, protams, latviešu tekstā būtu vajadzīgs sociāli konstruētas lomas, tas noteikti būtu jāizlabo, jo man kā juristei ir ļoti svarīgi, vai tā vienkārši sociāla loma, vai tā ir sociāli jau konstruēta kaut kāda loma. Tālāk, tas pats ar šo 4. Pantu 3. Punktu, kur angļu tekstā, kā jau es rādi, bija seks, gender, tas pats ir franču tekstā, seks, genre, un latviešu tekstā mēs redzam tikai dzimums. Un kur tad paliek tas dženders, tas gender un franču žanru, kur viņš ir palicis? Nav. Tas ir nepareizi. Šeit ir jāatrod juridisks termins, jo, kā es jau iepriekš teicu, juridiskajos tekstos nevar tulkotājs pats paņemt un kaut ko izņemt ārā.
tagad, ja? Un teikt, ka nu, es esmu iztulkojis un jūs tur juristi piemērojat. Nē, ja reiz tas termins ir autentiskajos tekstos, angļu, franču, viņš ir iekšā, tad latviešu tekstā, ja tulkojumā viņam arī ir jābūt iztulkotam, un šeit mēs redzam, ka ir, nu, ir tūkšums. Ja? Te es salīdzināju arī, tātad, principā, mēs redzam, ka šis te angļu viens termiņš dženda, viņš ļoti polisēmisks juridiskajā diskursā, tieši no angļu valodas viedokļa, viņš šobrīd atbilst vairākām realitātēm, kā mēs jau apskatījām, kas iziet no startautiskiem līgumiem, tātad vairāk šī koncepta dženda realitātes, tātad šis polisēmisks, finansīgi polisēmisks termiņš juridiskajā diskursā, un ir, varbūt es vēl gribēju par to polisēmiju pieminēt, tomēr, ka, ka mēs redzam, tieši polisēmiskie termini ir atvis lielākās grūtības juristiem. Tad saprast, kurā brīdī šo terminu, kā mēs saprotam, kādā kontekstā. Jo terminam ir viens nosaukums, bet dažādas realitātes. Un juridiskā lingvistikā piedāvā trīs variantus, kā atrisināt šīs polisēmiskās problēmas. Arī tulkojot, protams, un šeit tāda viens ir tas, ka likumdevējs likumā dod attiecīgā termina definīciju, piešķirotsim polisēmiskam terminam, jo vienu konkrētu nozīmi. Stambuls konvencijā mēs redzējām, ka starptautiskais likumdevējs, tad Eiropas padome, ir kā centrusies definēt, bet nu, nevisai veiksmīgi, jo nav skaidrs tomēr šis termins. No juridiski precīzi viņš nav izskaidrots. Līdz ar to mums rodas problēma. Otrs variants, kā polisēmija ir izsināta, ir tad, ka likumdevējs ievēro konkrētu rakstības stilu normatīvajā aktā, un, piemēram, viņš vienā normatīvajā aktā bieži vien atkārto vienu to pašu juridisko terminu, un nedrīkst vienu to, šādus polisēmiskos terminus atkārtot ar dažādām nozīmēm. Nu, piemēram, kā mēs redzējām jau latviešu tulkojumā Stambulas konvencijas, ka, nu, piemēram, tas gender nav iztulkots, viņš atstās tikai, ka iztulkots ir seks, tātad dzimums, un genders vispār atstāts tukšs, nekas nav piedāvāts. Ja, tātad likumdevējs viņš nedrīkst lietot, piemēram, vienā tā pašā normatīvā aktā vārdu seks, un tad pēkšņi gender, nu, it kā apzīmēt vienu to pašu parādību, bet lietot dažādus, tas nav pareizi. Tātad ir jāpieturās, tomēr, pie viena stila, kas tam mūsu konvencijā nav, nu, burtiski, teiksim, tā izdarīts. Un tad trešais variants, kā atrisināt šo polisēmiju, tulkojot, ir šis neologisms. Neloģismas ceļš, tas nozīmē, ka likumdevējs juridiskajā realitātē, ja paši juristi, ievieš jaunu juridisku terminu, vēnu izdomā pilnīgi jaunu, kā Alunāns to darīja, bet tas notiek diezgan reti juridiskajā diskursā, jurisprudencē. Pārsvarā tomēr mēs ņemam vārdu salikumus. Mēs varam izveidot, tas liekam savus par sintagmām, kad vārdu, ar vairākiem vārdiem mēs apzīmējam, mēs ieviešam šādu jaunu juridisku terminu, nu, piemēram, tā pati sociālā dzīme, ja, vai sociālais dzīmums, tas būtu šis tad, kā neoloģisms juridiskais. Tātad juridiskā lingvistika, tulkojot juridiskos tekstus, mums piedāvā pamatā četrus variantus, kā tulkot juridiskus terminus neskaidrs. Tātad pirmā ir visvienkāršākā tā ir literārā tulkošana, tad burtiski iztulkojot pēc vārnītes. Otrs ir funkcionāla ekvivalents, tur ir vajadzīga, protams, salīdzinošo tiesību speciālista arī pieaicināšana. Tad pēc funkcijas mēs atrodam vistuvāko terminu latviešu valodā. Trešais variants ir tā saucamā transkripcija, kā jau es iepriekš rādīju, ar šo te trust angļu valodā un latviešu valodā trusts. Tad mēs pārņemam vārdu un latviskojam. Un ceturtais ir šis te neoloģisms ceļš. Tā tad, nu, šeit es varbūt laika trūkuma dēļ es biju salīdzinājusi kā angļu valodā, seksu gender, vācu valodā, kur ir gešlektļi apdzīmēt gan gramatisku dzimti, gan bioloģisku dzimti, un arī šobrīd tas sociālis gešlektļi juridiskajā diskursā, franču valodā, kuri arī paņēmuši juridiskajā terminoloģijā šo te žanru, viņi vairs nelieto seksu, ko viņi agrāk darīja, bet tagad vairs nedara, jo saprotu, ka laikam tas nav gluži tas, kas atbilst juridiskajā realitātei, krievu variants. Nu, un ja mēs tam literāri tulkotu, tad mums sanāktu šobrīd dzimte, bet tas tā kā jautas ar šo te gramatiku. Un mums juristiem tas nevisai patīk. Tālāk,
funkcionāla ekvivalence, nu te var meklēt, jā, šī funkcionāla ekvivalence sakristu ar neoloģistu, nu te mēs meklētu tad sociālais dzīvums, sociālā dzimte, nu kaut kas uz to pusi varētu būt, un tad seks mums paliktu kā bioloģiskais dzīvums vai vienkārši dzīvums. Transkripcija, nu tad, ja mēs pāņemam vienkārši šo genders, genders un latviskojam, un tādā veidā mēs varētu vienkāršāk arī pārņemt šos gender veidus, kas ir gender fluid, gender, cisgender un tā tālāk. Neoloģismas tādu izdomājumu jaunu vārdu, var arī pēc funkcionālās ekvivalences, kā jau es teicu. Nu, ko es piedāvāju? Es neesmu valodniece, bet kā juristē man vairāk tuvāk būtu šis te neoloģisma ceļš, ka mēs šo te gender, ja vien tas nav, kā, netiek lietots tādā nozīmē kā sinonīms vārdam dzīmums, tad mēs teiktu kā sociālā dzīmte. Nu, te var strīdēties, kāpēc ne sociālais dzīmums. Nu, kā jau es teicu, tā kā dženders šobrīd tiek jau atrauc skatīts no bioloģiskā dzīmuma, tad vārds dzīmums var, mums var tā kā nedar šajā diskursā gluži, ja viņš norāda tomēr uz kaut kādu saikni bioloģisko dzīmumu, un dzīmte varētu nebūt arī tas sliktākais variants. Tātad sociālā dzīmte vai sociāla kulturāla dzīmte, nu kaut kas uz to pusi. Un otrs variants varētu būt, ko varētu izskatīt šī te transkripcija. Bet nu tad mēs tik un tā paliekam šajā te polisēmijā. Tajā. Mēs pārnesam šo angļu polisēmiju tad uz mūsu valodu, kas varbūt arī nav tas gluži. Nu, tur ir plusi un mīnus katram no šiem diviem variantiem. Nu, un tā tad, kā mēs noslēgumā, tie ir juridiskais noslēgums, varbūt tāds, ka, kā mēs redzējam šodien, dženderam juridiskajā diskursā jau ir divas teorijas, bioloģiskā un sociālā. Gender ir angļu termins, kurs ir polisēmisks, juridisks termins, un šobrīd mēs varam viņu iztulkot latviešu valodā vairākos variantos, arī atkarībā no konteksta, un manis piedāvātā tātad ir vainu sociālā dzimta, vainu šis dženders vai genders, tātad tas būtu tas, ko, ar ko es gribētu noslēgt. Paldies par uzmanību, es ceru, ka tālāk varēsiet jau diskutēt sīkāk par šiem tēmām. Paldies, manuprāt, ļoti interesanti. Vai būtu kādi jautājumi? Mums ir dažas minūtes. Arī uz sociālām teorijām. Labi. Un man viens varbūt komentārs ir, ka Latvijas antropologi ir tikuši galā šo terminu latviskojot kā dzimte, tā iemesla dēļ, ka mēs esam redzējuši ļoti daudz paralēles, nu, dzīvojot tādā akadēmiskā un lingvistiskā vidē, tiksim, gan angliski runājušā zemēs, gan Latvijā, un redzot dzimtes un gender terminu, nu tā diezgan paralēla attīstība, varbūt izņemot šos te pēdējos 50 gadus. Un man ir vienkārši tāds jautājums, varbūt atkāpjoties no sociālām teorijām par tulkošanu. Proti, jūs runājāt par to, ka parasti šis termins tiek lietots nu, kaut kādas maiņas kontekstā. Proti, tad, kad tiek runāts par, tiksim, kādu uztvers maiņu vai, tiksim, kaut kādu tiesiskā regulējuma maiņu. Un tad, man liekas, iznāk gana juceklīgi, ka mēs tad runājam tā kā par dzimuma maiņu, ja mēs tulkojam dženderu kā dzimumu. Un tas var novest pie, varbūt, nu, tādas nepareizes izpratnes par šo jēdzienu, un tad drīzāk nu, vajadzētu kaut kā to situāciju atrisināt. Un otrs, kas ar to saistīts jautājums ir, un ko jau, par ko runāja profesora Rūmniece, proti, ka jēdzieni mainās, un nu, tiksim, tās leksējums jau apzīmē kaut kādus konceptus, kas cilvēkiem ir, un tur ir tā problēma, ka Latvijā šī termina lietojums un arī izpratne par sieviešu vīriešu attiecībām šī padomju perioda dēļ atšķirās no Rietuma Eiropas. Un tā dzimumu līdztiesības politika, nu, viņu saskaņojot, mums rodās ne tikai lingvistiskas, bet nu, arī tīri konceptuālās atšķirības. Un šīs konceptuālās atšķirības, zināmā mērā, arī kalpo nu, kā dzimumu līdztiesības politikas pamats.
Un tas ir vēl viens iemesls, kāpēc būtu jādomā, ka par to, ka šie termini būtu arī jādiferencē. Tā kā man bija jautājums, kā mēs varam ielikt šo te maiņas aspektu, kas ir ne tikai tāds lingvistisks, bet arī kulturāls šajā tulkošanā, arī juridiskos dokumentos. Jā, un kā jau es teicu, ar juridiskiem dokumentiem ir tā, ka, lai novērstu šīs neskaidrības, tas ir jādara likumdevējiem, kurš šo normatīvo aktu faktiski arī pieņem, izstrādā. Nu, tā kā šeit mēs redzam tieši runa ir par starptautiskiem līgumiem, tad tās starptautiskās organizācijas, kuras izstrādā šo starptautiskos līgumus, viņām vajadzētu vairāk pievērst uzmanības to, kā viņi definē šo gender, ja viņi lieto šo gender, kā viņi viņu skaidro juridiski, kā saprast šo gender konceptu kādu konkrētajā starptautiskajā līgumā. Un jo neskaidrāk ir definīcija, jo juristam būs neskaidrāk un visiem pārējiem būs neskaidrāk. Ar to, protams, tas ir pirmkārt likumdevējiem, ir jāapzinās tam, kurš izstrādā arī starptautiskos līgumus un pieņem viņus, viņiem ir jāapzinās, ka jānodefinē precīzi. Un ka nedrīkst ar šiem terminiem arī viņus kaut kā pašā konvencijā vai pašā starptautiskā līgumā vienā pantā tādā kontekstā lietot, citā pantā, jo kur pēc 3-4 pantiem viņš jau viņu lietot drusku citā kontekstā. Un tad mums juristiem pašiem nav skaidrs. Mēs mokamies ar juridisko interpretāciju, tiesību normu iztulkošanas metodēm, šķēpus krustojam, un turpat vairs nav runa tik daudz par lingvistiku, cik vispār saprast, kas tur ir domāts, tas juridiskais saturs. Un, protams, līdz ar to tas lielākais darbs šeit ir pašām likumdevēm. Tas, kurš izstrādā, tas, kurš pieņem normatīvo aktu, arī starptautisku līgumu šajā gadījumā, tam arī ir jādomā par šo terminu precizitāti un jāapzinās šī polisēmisko terminu vispār problēma. Un Latvijā, diemžēl, ir tā problēma mums arī, ka mums juridiskā lingvistika vispār netiek pētīta un neviens ar to nenodarbais. Mana uzstāšanās ir tāda kā debija, var teikt, šajā jautājumā Latvijā, bet, kad es gatavoju šajā konferencē, bija ļoti interesanti palasīt ārvalstu juridisko lingvistu tieši grāmatas un rakstus, un patiesi bija ļoti interesanti bija uzzināt daudz ko. Tādēļ, protams, galvenais, kurš to var sakārtot, pats likumdevējs. Otrs, kurš to dara jau, tā ka likumdevējs neko nav sakārtojis, tas ir jurists, kuram pēc tam jāmokās un jāpiemēro tiesneši un tā tālāk, kuri attīsta šo praksi, ka, protams, ir grūtāks ceļš. Jā. Es to esmu ieteiktu likumdevējiem tomēr precīzi definēt, vai viņi saprot šo dženderu kā dzimumu tikai un vienīgi attiecīgajā normatīvā aktā, vai tomēr kā šīs bioloģiskās teorijas izpratnē, ka katram dzimumam atbilst viens dženders, tad divi dženderi, divi dzimumi, un tad katrs dženders ir sociālā izpausme, uzvedība un tā tālāk. Vai arī tad jau mēs runājam par šiem sociāliem konstruktiem, kuri ir, kā jau te minēju, visādi citi dženderi. Tas ir kā jau cilvēks jūtas sociālā vidē, vai viņš vispār jūtas kā sieviete vai vīrietis, kā neviens no tiem. Un tā tālāk. Mūsu juristiem tas ir jāsaprot, lai mēs varētu šo normatīvu aktu precīzi piemērot un, protams, integrēt ar starptautiskiem līgumiem tā problēma, ka mums viņi jāpārņem mūsu tiesību sistēmā tālāk. Ja? Un viņi nāk jau ar svešvalodā pie mums, un mēs viņus tikai tulkojam. Jā, tā ir problēma, diemžēl. Tārs vairāk par šo te prezentāciju. Bija ļoti interesanti. Paldies par jūsu redzējumu. Un, es negribētu arī
Slikti dzird. Es negribētu piekrist tam, ka kad ir ļoti, protams, ir jābūt ļoti precīziem tulkojot. Piekrīt, bet manuprāt, kad arī ir jāskatās tas gars tiesību akta kopumā, gars, kas šajā te dokumentā ir ietverts, un kā jau mēs arī dzirdējām iepriekšējos runātājus, kad šeit es atcaucos uz Baltiņkunga prezentāciju, kurā viņš arī ir iekļāva šo te, un runāju par to, kad mēs skatāmies, ir daudz dažādi jēdzieni, kurš ir gender bias, gender perception, gender, arī kolēģi noteikti tālāk vēlāk runās par šiem dažādajiem jēdzieniem, kādi ir izveidojušies un kādi tiek lietoti, runājot par šo tēmu un par gender equality specifiski, tad ir tomēr jāskatās arī, kādā veidā un kā vislabāk mēs šo termiņu varam tulkot latviski, kā, lai tas būtu saprotams. Un lai tas būtu saprotams tai konkrētajā sabiedrībā, konkrētajā kontekstā, kā mēs to vēlamies lietot. Nu, to jau mēs šodien mēģinājām arī darīt. Bija. Paldies. Tagad notiks vadītāja mājiņa un konferences turpinās. Jā, labdien. Mēs turpinām aizvien dziļāk risināt dažādas ar šo tēmu saistīts jautājums. Šķiet, ka mēs tagad runāsim arvien vairāk detalizēt un detalizēt par problēmām. Un tāpēc es lūdzu šobrīd runāt Ekaterinu Černovu, dzimumu līdztiesību un diskrimināciju skaidrošie termini Eiropas Savienības un Latvijas juridiskajā diskusijā. Labdien! Šodien es runāšu savu referātu angliski, jo tā būs, man liekas, vieglāk un ātrāk. Un šodien es runāšu par dzimumu līdztiesības un diskriminācijas terminiem, kā tiek šie termini atveidoti latviešu valoda, proti likumos un dažādus normatīvos dokumentus. So, equality between men and women is one of the core concepts of the European Union. And although de jure gender equality is established in many legal acts and international conventions, but complete equality is still far from being reached de facto. Reports and studies shows that the number of areas where there is gender-based difference in employment, payment, rights to access, difference still exist. So first we shall talk about general definitions of equality, non-discrimination, and discrimination. So equality is a state or condition of being the same, especially in terms of social status or political and or legal rights. Non-discrimination is not the same as equality, but it's fairness in treating people without prejudice. And in turn, discrimination is unequal treatment of persons for reasons which has nothing to do with legal rights or ability. So speaking about gender equality and gender discrimination, is gender equality is equality between men and women, as this term is taken from international, this definition is taken from international conventions and European Union laws, which my colleague previously mentioned already.
And gender discrimination is a situation in which someone is treated less well because of their sex, usually when a woman is treated less well than a man. It's a common situation. However, we know some situation of men discrimination, particularly here in Latvia. As regards situation in Latvia, about legal system, the Republic of Latvia did not develop any specific anti-discrimination or gender equality law as it was made in some other European countries, for instance, in Lithuania. But Latvia took gender mainstreaming approach and included different clauses in different laws, the prohibition of discrimination and clauses about equality. Unfortunately, many terms are still not approved, although they are translated and used in normative documents of the European Union. And when it comes to rendering these terms, they are translated either by analogy in a descriptive way or by direct translation when a translator does not maybe perceive this word as a term. So many concepts in translation into Latvian are mixed. So here we can see the first example between gender equality and gender equity. Both terms are rendered as dzimumu līdztiesība, but as we can see, gender equality is the principle that males and females should have equal rights, freedoms, and condition, while gender equity is the provision of fairness and justice in the distribution of benefits. To illustrate this, these two terms, I can provide you a picture about equality and equity. However, we don't see this difference when we read the text in Latvian, because both terms are dzimumu līdztiesība. So, if we take the opposite translation or rendering of the term dzimumu līdztiesība, we can find in different normative documents of the European Union the following equivalence to dzimumu līdztiesība. It's gender equality, gender equity, gender sensitive, gender dimension, and gender mainstreaming. All these terms are translated in some documents as dzimumu līdztiesība. So when it comes to legal interpretation or teleological interpretation, sometimes practitioners need to take authentic documents and compare different language versions. Many terms are rendered incoherently. So, for example, such term in regards to discrimination as positive action, which is also known as positive discrimination, have two approved Latvian equivalents, which are placed in both Latvian State Center database and European Union official database, and they are as positiva rīcība and positiva diskriminācija. However, when we fumble through some other documents, we see such versions of rendering as pozitīva darbība, noteiktākas darbības, pozitīvi pasākumi, which those terms mislead the reader about this legal term. Discrimination by association, it's quite new type of discrimination.
it occurs when the discriminatory ground applies to one person, but another person is affected by this discrimination. And approved Latvian equivalent is diskriminācija saistības dēļ. However, we can also see that this term was rendered in a descriptive way as literal translation, and it was mixed with other ways of discrimination as indirect discrimination. Another brilliant example of gender equality terms is empowerment of women. We also have in Latvian approved equivalent is sieviešu iespēju veicināšana or pilnvērtīgo iespēju nodrošināšana sievietēm. However, in official European Union documents which are published in official journal, I found the following versions of this term is sieviešu emancipācija, sieviešu empowerment. It was left without translation and it was published. Okay. Sieviešu līdzdalība and even sieviešu nozīmes stiprināšana. Some may be very close to the meaning, to the concept of empowerment of women, but since we have approved equivalent, we need to use it as much as possible. When it doesn't fit to the context, we can maybe change it, but we need to stick to it. Another interesting example is gender bias. I've already told about that in spring. This term doesn't have an approved equivalent yet. But the most appropriate version that I have found in the documents is ar dzimumu saistīti aizspriedumi. But versions of rendering mix with discrimination as well, as dzimumu diskriminācija, or gender stereotypes, ar dzimumu saistīti stereotipi. Those are, I think, different terms and different concepts. Another interesting example is gender mainstreaming, which also is mixed with gender equality. And in this case, since it was widely used in European Union documents, it has three approved equivalents in the official database, but nevertheless, versions of rendering are very interesting. And you can see dzimumu vienlīdzība, which is close to gender equality. Dzimumu līdztiesības jautājumi, dzimumu jautājumi, dzimumu līdztiesības politika, which is equivalent to gender equality policy. So we can, when we see such document without authentic text, we cannot guess what it is about sometimes. So, my conclusions that this field of terminology is growing continuously and new terms appear, I cannot say every day, but every month, and we don't have equivalent for them yet, for many of them. And as for gender equality terminology in Latvian, many terms are not approved yet, but I guess in the future it will be done. In some cases, term peculiarities are not taken into account, as I showed you in the example of gender equality versus gender equity. And sometimes negative connotations also affect the choice of term. And this negative connotation, I guess, it's due to lack of public information about gender equality policies when
many different issues are mixed into one sack, and general public doesn't know what is it about. And for the future, I hope that soon we will, together with sociologists, NGOs, and legal practitioners, we can create bilingual or trilingual glossary with definitions and references and links to the normative documents. And I think that harmonizing the most reliable databases in gender equality field is a work that can be done. It's the terms from the, so I counted now 400 terms only on gender equality. So it's not such a big scope. And I hope my presentation is just a start for good work together with other specialists on harmonizing this field. So thank you for your attention. Thank you very much. Es saprotu, ka šeit varētu būt arī kādi diskutējumi jautājumi. Vai būtu jautājumi angliski vai latviski? Jā? Jā. Man, protams, ir jājautā, vai jā, ir ko komentēt. Pirmais jautājums, no kurienes, kādi ir tie avoti, ko jūs atsaucāties, kas arī tiek lietoti, tie termiņi, tas ir viens. Tie, nu, kas ir apstiprinātie latviski, jā, bet ir tie vēl citi, kā tiek lietoti. Bet vienkārši interesanti zināt, kas ir tie avoti, gadi droši vien, lai saprastu, jo jāsaka, pēdējā laikā, pēdējos, nu, vairākus gadus, tiek precīzi nevarējuši nosaukt, bet principā mums tā ir tāda sadarbība ar juristiem, lingvistiem un tāda viena otru zināšanu papildināšana un terminu precizēšana, jēdzienu precizēšana, jo, kā jau mēs redzam, tie jēdzieni ir ļoti daudz un dažādi, un viņi tās nozīmes arī, kas ar to tiek saprasts, ir, nu, jāsaka, pat vienā vārdā nevar izsūkot, jo ir jāraksta vesels teikums. Un jā, tas ir tāds nu, kas, ko vienmēr ir ieraugot arī un skatot, pārtulkotos tekstus no angļu valodas uz latviešu valodu, tad ir vienmēr, ko, teiksim, komentēt un, nu, precizēt, jo ir svarīgi šis te konteksts vienmēr nebūs iespējams ļoti precīzi pateikt tieši tādiem vārdiem, kā tas ir īsi un kodolīgi. Un tad tāds vēl jautājums, par ko mēs vienmēr, par kādu konkrētu, jēdzien empowerment, tas ir tāds arī tāds, vienmēr ļoti sarežģīti viņi ir tulkot, jo tāda, ja ļoti precīzi, tad tā būs tāda iespējošana, laikam tas būs precīzākais tulkojums, kas atkal latviski izklausās, nu, nevisai tā, nu, ierasti un, teiksim, arī lasot tekstu, normatīvu tekstu vai kādu citu politikas dokumentu tekstu, nu, viņš nebūs tāds ļoti lietojams un ļoti tāds izprotams varbūt. Jā. Paldies. Paldies par jūsu jautājumu. Šajā pētījuma ietvaros es izmantoju divas datu bāzes, tas ir Eiropas Savienības IATA datu bāze un Valsts valodas centra oficiāla datu bāze, kur tiek lietoti arī Latvijas Zinātniskas akadēmijas terminu datu bāzē, kur skaitās oficiāli nostiprināti termini tiek lietoti. Kas par piemēram, ko es minēju savā prezentācijā, to es atradu dažādas politikas un dokumentus, kas tiek tulkoti un publicēti oficiālajā žurnālā Eiropas Savienība. Tas ir mūsu tulkotāja darbs, kas strādā Brisele, Luksemburgā. Un es, protams, pieļauju, ka laika trūkuma dēļ un ātruma dēļ dažreiz nav iespējas paskatīties vārnīca vai datubāzi vai kaut kāda veida atveidot.
bet šie ir vienkārši tie novērojumi, ko es atradu savus meklējumus. Principā, tāpēc es arī gribētu to sakārtot tā, lai būtu viennozīmīgi, lai mēs zinātu, ka šajā kontekstā mēs lietojam šādu terminu, cita kontekstā mēs izmantojam citu terminu. Jā, paldies. Mēs varam atļauties vēl vienu jautājumu, lūdzu. As the question was in English, so I will continue in English, but for me, more or less a practical question. So in the beginning, you mentioned that in Latvia, we have this man discrimination, some sort of. In what kind of, how this discrimination actually goes, in which spheres and how it is actualized in a public sphere or, you know, in different kind of, in academia or somewhere, just several practical or concrete examples, let's say. Yes, this is not officially approved, but in Latvian courts there are some rules that mostly in order to persuade men to be judges, they have positive discrimination of men to persuade them to be judges. So women are some kind of not prohibited to be judges, but men are favored because this is the, I guess, except translators, teachers, and some others, judges are mostly women in Latvia. Jā, please, un jā, lūdzu, vēl vienu. Thank you very much. By curiosity, I wanted to ask you whether you don't find a slightly logically inconsistent and from the point of view of an elementary common sense, when you say positive discrimination and negative discrimination, actually, discrimination always goes both ways, because it is a discrimination as you define it. There is another definition as well. Discrimination is a difference in treatment where one party is treated kind of less favorably, another is treated more favorably, but then it's always to the benefit of the one side and to the detriment of another. So when you say positive and negative, you always add a kind of a moral ambiguity to it, because it's from whose point of view. If I am discriminated against, for example, if I am a man and a woman is chosen, so for her, of course, it's positive and it's negative for me. So why don't you think that it would be much healthier and much better to go back to classical, good old Aristotelian concepts and to speak about just discrimination and unjust discrimination? Thank you. Thank you for your questions. Of course, there is a classical question that there is no coin with one side. There will always be another side of the coin. And yes, I mentioned maybe not the most polite term as positive discrimination, because it is called now positive action. Not discrimination, because many practitioners are trying to avoid this word discrimination and to be positive and to be good in all ways. So they use that positive action mostly. So those are synonyms, but I agree that better to use just discrimination as a negative concept and positive action as a positive concept in order to eliminate discrimination. Jā, thank you, paldies. Paldies runātājai. Mēs nemainām tēmu, mēs mainām jomu. Un nākamā runātāja ir Helēna Gizeleza, ar dzimumu maiņu saistītas terminoloģijas attīstības tendences. Lūdzu. Jā,
Yes, thank you for the introduction. I'm going to speak English as well. And dear colleagues, I'm very happy about this wonderful opportunity to discuss this important issue of gender-related terminology during this conference. First of all, I would like to emphasize that binary classification of sex and gender are omnipresent in our society and inform the way we understand and organize the world around us. The classification of humankind into two categories, male and female, expose people who do not fit neatly into those two categories to human rights breaches. And these people, intersex and transgender people, are especially vulnerable. To this day, the European society remains unaware of the reality of intersex and transgender people. However, through the work of a growing number of groups and individual activities, international organizations and lawmakers are becoming increasingly aware of this situation and are working to address these issues. A number of documents have recently been drawn in order to emphasize and improve the situation in this area. For instance, in May 2014, the Commissioner for Human Rights published a human rights comment which highlighted the human rights challenges faced by intersex people. This issue paper presents the Commissioner's recommendations and informs governments and practitioners about current ethical and human rights developments. And several positive steps have already been taken towards understanding and responding to this situation of intersex people. And there have been useful initiatives for protecting intersex and transgender people against discrimination through equal treatment legislation. However, such positive developments still remain isolated. Therefore, there is an urgent need to make further progress to improve the enjoyment of human rights by people who do not fit into binary gender categories. And now a few words about the situation in Latvia. There is only one LGBT organization in Latvia, and it is the community of LGBT and their friends named Mozaika, aiming at protecting LGBT rights and human rights in Latvia. The organization was founded 10 years ago in 2006, if I'm not mistaken. If I am, there is a representative of Mozaika who is going to correct me. And Mozaika is the largest strategic partner of the international human rights organization Amnesty International in Latvia. Mozaika has implemented several projects aimed at protecting human rights, including the most recent project related to drafting of guidelines for police officers in cooperation with the police college. They also provided training for social workers during the project capacity increase for officials working with sexual minorities. The analysis of the current situation in Latvia and interviews with the representatives of Mozaika indicate that there is a range of issues caused by lack of terminology in this area. A significant part of LGBT community, especially intersex people, are invisible and vulnerable. In order to facilitate these people's inclusion in the society, we need to develop terminology and create terms that are neutral and do not have any negative connotations. It is related both to everyday life and special fields such as medicine, as medical terminology requires terms that would not pathologize these conditions or these people. Since English has been the lingua franca of science and the main language in the gender studies, new terms are mostly formed in this language and transferred to other languages by means of translation. Prompt development in the field of gender study leads to evolution of new notions and results in the need to create new terms that would describe these notions and to translate the existing terms into languages that fall behind in the term formation process. The current active term formation process is characterized by insufficient systematization of the linguistic material and inconsistent usage of various term formation methods. According to Mozaika, and I must say based on the conclusions that we drew from our materials, there are currently very few Latvian terms available. Therefore, this community, the people, are obliged to use English words. It, of course, hinders communication with the society in general and with people who do not know English, since due to the lack of English, of Latvian terms, English terms are used in the hope that people will somehow understand them.
And it should be noted that these words are rather new in English as well, which may explain the current situation with the translations. In some cases, this LGBT community coin new terms themselves, use an explanatory translation or awkward Latvian terms, providing their English equivalents in the brackets to avoid misunderstanding. Now I would like to say a few words about our research. We analyzed various books, brochures, and internet resources dealing with the issues of gender reassignment and intersex and transgender people in English and Latvian and in Russian. You can see the incomplete list on the screen, and due to the lack of time today, only English and Latvian terms are analyzed in this presentation, but we are planning to analyze trends in terminology development in three languages in the article. A total of 168 terms related to variations in sex development and gender reassignment were found and analyzed, and you can see what kind of words they are. 45% of them are phrases or connotations, 20% are nouns, only 11% are adjectives, and 12 are abbreviations and acronyms that are currently widespread in any field of terminology. 12 are other parts of speech, such as verbs or participle. And it should be noted that there is a great number of parallel terms, which suggests that English terminology in this field is still evolving. In some cases, parallel terms are related to the fact that older terms are now considered as derogatory, obsolete, therefore there was a need to coin new terms. Now I would like to tell you more about some terms. First of all, it should be noted that it is important not to lump all intersex people into one new collective category, such as a third gender or a third sex, perhaps running in parallel to female and male. Such a classification would be incorrect due to the great diversity among intersex people and the fact that many intersex people do identify as women or men, while others identify as both or neither. Intersex is an umbrella term including people with variations in sex characteristics rather than a type per se. The term hermaphrodite was widely used by medical practitioners in the 18th, 19th centuries before the term intersex was coined as a scientific and medical term in the early 20th century. However, it is not advised to use it now, and intersex is the correct term. Sometimes the word intersexuals is used when referring to intersex people, which is wrong as well, since intersex characteristics are unrelated to sexual orientation, and intersex people experience the same range of sexual orientations and gender identities as non-intersex people. I would like to add that the prevalence of intersex people may not be as rare as when hearing about this topic for the first time, it might seem that it only concerns very few people, which is not the case. Some medical experts quote figures between 1 in 1,500 or 1 in 2,000 people. Many people are born with subtler forms of sex variations that are not immediately detectable. In the research of medical literature for frequency estimates, the researcher Anne Foster Sterling concluded that around 1.7% of human births are intersex. There are other examples of cases when a previously widely used term is considered as derogatory and outdated and is replaced by a new one. For example, the term transvestite, which has been replaced by a neutral term crossdresser. It should be noted that the Latvian equivalent of this term couldn't be found. We only found, as you can see on the screen, either the long explanatory translation or simply the English term that are used. Now if we return to the term intersex, and if we talk about Latvian, there are two parallel forms of this term in Latvian, and they both can be found in the European Union documents, such as the European Parliament and Council regulations and resolutions. We can see both intersexualis and starpdzimuma persona.
In Latvia, the term starpdzimuma persona is preferred by the LGBT community, as they believe that the suffix alis in the term intersexualis has unnecessary, probably negative connotations. As it has already been mentioned before, there are many examples of parallel terms or term synonymy in English. And you can see some of the examples on the screen. And I'm afraid that in many cases, Latvian equivalents are not available at all. For example, agender can be called gender blank, gender free, genderless, gender void, non-gendered, or no gender. In Latvian, the official term, the approved term, does not exist. However, there are suggestions to use the phrase bezdzimuma persona to refer to all these notions. Another interesting term with many synonyms is gender fluid. Some people with fluid genders call themselves by a word such as genderqueer, bigender, multigender, polygender, or other words. Some researchers explain this fact saying that either these people haven't seen the word gender fluid or they don't use it because they don't think it describes them well enough. In Latvia, it has been suggested to use the word dzimumplūstoš to name this phenomenon. However, this term has not been approved, or then the question remains whether we can call it a term. This word, let's say, has not been approved and hasn't been widely used. When talking about medical terminology in this field, of course, there are many terms with Greek and Latin roots describing different manipulations. You can see them on the screen. And of course, the same Latvianized terms exist in Latvian. Numerous terms are used in English to describe the genital surgeries that some people may undergo. You can see all these various terms and phrases on the screen. Sometimes, though very rarely, realignment is used instead of reassignment or reconstruction. And sex reassignment surgery is increasingly falling into disuse, as many people find this term offensive. It has been advised to doctors, clinicians, to say genital surgery when talking to a client, to a transgender or an intersex person, to avoid any offense. I probably should explain why, because these people believe that they were born with this gender, that this is a simple transition, this is a surgery that allow them affirming their true gender, not to change their gender. So affirmation is always better than reassignment. The widely used and well-known terms such as sex change operations, sex change surgery are currently considered pejorative, derogatory, and therefore should be avoided. There are two more words in English to describe these kinds of surgeries. One has two parallel forms, bottom surgery and lobar surgery. This is medical genital surgery for the purpose of better aligning a person's physical body to the gender identity. Some clients say that they prefer lower surgery, stating that they did not have surgery on their bottoms. So lower is more logical. And top surgery, there is only one variation, and we were unable to find any Latvian equivalents for these terms. We do not have such a variety of terms in Latvian, and the gender affirmation surgery is simply called dzimuma maiņas operācija, which may be perceived as derogatory or incorrect term by intersex or transgender people, as I've already mentioned that they believe that they undergo this surgery to affirm their gender, not to change it. Before the current medical classification of the disorder of sex development, of
the disorder of sex development was before it was developed, variations in intersex sex characteristics were classified under different categories. There was congenital adrenal hyperplasia, androgen insensitivity syndrome, gonadal dysgenesis, unusual chromosome compositions, etc. However, there have been attempts to avoid pathologization, and therefore disorder of sex development has been replaced by differences of sex development. And currently, variations in sex development is considered to be a more positive term. Just a couple of slides left, and I wanted to mention some abbreviations. There is an abbreviation, English abbreviation, which is also used in Latvian, F2M and M2F. They are abbreviations for female to male transgender or transsexual person and male to female transgender or transsexual person. This includes a very broad range of experiences. Some, I must say, reject this terminology, arguing that they have already been male internally and now they are making that identity visible. Other feels that such language reinforces gender system. Therefore, some individuals prefer the term M2M, male to male, instead of female to male, to emphasize the fact that although they were assigned female at birth, they never had a female gender identity. In Latvian, these notions are named by using rather long terms consisting of three nouns in the nominative case, vīrietis, sieviete, transpersona, or sieviete, vīrietis, transpersona. And as I've already said, English abbreviations F2M and M2F are also used in Latvian, and I suppose sometimes M2M and F2M as well. Different strategies are applied in English to describe various notions in LGBT community. For example, the term boy with intentional misspelling of the word boy, often used to signify a female to male transgender person or gender variant masculine person. Another interesting terminological solution is to use the French word femme, which is pronounced as femme in English, to describe a person who expresses or identifies with femininity. It's interesting that in English there are also ethnically different terms. For example, third and fourth words, stud and aggressive, are mostly used within lesbian communities of color, most specifically Black and African American communities. You may have heard the term ladyboy, which is historically, which has been coined and used in Asia, in Thailand, to describe a Thai M2F transgender or transsexual person. However, recently the term has been widened to include persons of Asian descent or appearance, not just those from Thailand. And finally, two-spirit or two-spirited, you might may guess from the term itself, it is a Native American or First Nation term for people who blend the masculine and the feminine. And of course, we were so far unable to find Latvian equivalents for these terms, but we will keep looking. That was a very short overview of current trends and issues in LGBT-related terminology. We hope that this presentation and this conference in general will lead to further studies and term formation work involving all parties concerned. Thank you for your attention. So, thank you very much. Please, any questions? So strange theme. So strange. Labi, ja jautājumu nav, mēs varētu atgriezties jau pie profesora Veisberga iesāktās problēmas par ko? Par dzimtas nenoteitību kā tulkošanas problēmu, bet es neredzu.
Jā, bet nav. Nav, jā, nav. Jā. Nu, tad nekas neatliek, kā Aleksandra lūgt palīdzību. Tātad Aleksandra Ļevčuka par profesiju nosaukumu feminizāciju debatēm Francijā no 84. līdz 2016. gadam. Arī angliski, jā? Jā, jau nekas neatliek. Nu, jā, glābēja zvans. Good afternoon. Well, obviously, originally my presentation was in French, but for the sake of translation, I had to anglicize it, and I hope that the French will forgive this to me. I wanted to speak about the feminization of especially professions and titles in France, because there was a history of 30 years. For the first 15 years, there were debates on how they should do that and whether they should do that at all. And then they kind of solved the problem, but then there was a history of 15 years of enforcement, which was mostly unsuccessful. So let's see how other countries manage it. So first of all, I would like to tell you about the situation that was before 1984. So some questions started to arise. First of all, women started to ask why it is that they are being referred to as Miss and Mrs. and men are only being referred to as Mr. So why is it that the marital status is important for a woman? Why can't they be all madames or mademoiselle? Then some linguists and anthropologists started to actually make research on the topic and on the representation of women in literature and popular culture. And they discovered that there is a certain objectivization of women. For example, if you look at epithets that are being attributed to women, mostly woman's body is being named with the nouns that designate receptacles, where women are limited to certain social roles. So it was la mère, la ménagère, la sorcière. That was it, mother, housewife, and witch, basically were the images of women in the literature. And obviously that was dragged from the previous centuries. The situation just remained like this despite the social realities, because women became more and more socially active. They started to hold public posts and offices. They started to become actually professionals and not just sitting at home. And the need to feminize some professions naturally arose, or so the French women thought. And there were also public polls, public opinion polls, when people were offered a list of professions like médecin, officier, juge, professeur, etc. And they were quickly made to say something about these people. Not directly ask, like, who do you think it is, a man or a woman, obviously, but just to say something, to try to describe the mindset of that person. And in most cases, and by most I mean 80 to 100% of cases, people said something about a man. I mean, le médecin most probably is a man. And some people who conducted this type of research thought it was embarrassing. I mean, that was the question of the default sex. And they started to dig into this issue a bit further. Then they coined a term, in English it's occultation, in French it's basically the same, occultation of women in discourse. And in some cases you can easily transform a profession into a feminine profession just by changing the article. Le journaliste, la journaliste, the same as in Greek. But there are more difficult cases where you cannot just do that. For example, médecin, the most logical would be to add E in the end, but this would turn the word into médecine, which is a medicine, which is a domain or a science, if you'd like to. And then there were solutions like médecine that were deemed unacceptable for some reason.
And also there are other cases, for example, plurals. Whether it's le ou la journaliste, in the plural it will be les journalistes, and most probably the emancipated French women wanted it to be like in Spanish. It's la, I mean las, with s in the end, but of course nobody used it in France, it's France. And also other cases like chacun, quelqu'un. Obviously, if you're talking about a group of women, you can say chacune, every one of them, but speaking generally, it was always chacun or quelqu'un, and this is again the problem of the default sex. And of course, les droits de l'homme, which was very annoying, human rights. Yeah, there were les droits de l'homme and not des femmes ou de l'être humain. And there were also contrastive connotations. For example, a man who has a lot of sexual partners is un Don Juan, un Casanova, and it was like a glorious title, whereas for women, as you know, it is different, and not only in French. So everything started with the Ministry of Women's Affairs, but I do not consider it as the beginning. I only start with the 84, because it was just a ministry about some abstract women rights and not about linguistic matters that we're interested in. And a minor development was the act that prohibited sexual discrimination in job ads. And this is where active discussions about profession started, because women deemed it embarrassing if they just opened a newspaper and people only searched for le professeur, le docteur, un juge. And also the question arose about the feminization or masculinization of certain professions. For example, l'assistante sociale, which is basically like almost a nurse. It only existed in feminine, but it was easily remade into a masculine form. But it did not go as easy the other way around. So the year that I consider the beginning of everything was 1984, when the Commission for Feminization of Job Titles was established by the Ministry of Women's Affairs. So the minister, who was a woman, decided that they need such a commission to settle this issue once and for all. And then there were debates that just outsparked, there were discussions in media, there was a huge row, because the French Academy, that as you most probably know, is the only institution that is officially vested with the right to make not reforms, but just to decide upon the French language, the French Academy. They were in rage. And the first line, or the quotation that you see, is an official document issued by the French Academy in response to the fact that they actually read somewhere in newspapers that such a commission was established. So this is the actual beginning, that it's from the press that the French Academy was informed about the establishment of a commission for feminization of job titles, etc. And they're very critical, very cynical, and basically they made everybody understand that they don't like this idea, and that the feminization of the words that we French are using for several centuries already is something very stupid. And they also wanted to reassert their role as the sole body capable of deciding upon the faith, upon the fate of the French language. Whereas Anne-Marie Houdebine-Graveau, which was a woman, a member of the commission, and I specifically speak about her because she was the most active, she wrote a lot of articles and she debated with the French Academy, and she was also a woman who basically made research about feminine and manly talk for 30 years. So it will be mostly her opinion represented here on the other side of the barrier. So she mentioned that there were actually 23 terminological commissions that were dealing with different issues, but this was the only one
that was not readily accepted by the French Academy. And then there was a long discussion and debates, and many arguments sounded from both sides. And yeah, generally in this slide and the next ones, on the left there will be arguments of l'Académie Française, and on the right, Aude Bingravo and her colleagues in the commission. So the first thing that the French Academy noted, that there are only two genders in French, which was not a debatable question, actually. Everybody agreed that there are only two genders in French, but the Academy thought that the masculine gender is neutral, so which means that if you're speaking about le professeur, it means both a man or a woman indiscriminately. And whereas feminists thought that none of them is marked, so le is a man and la is a woman, and there is no debate about it, they thought. Then the Academy asserted that there is no equivalence between the grammatical gender and the natural gender, which was basically the continuation of the previous argument. And feminists said that if you only use le everywhere, le docteur, le juge, this leads to the occultation of women's role in the society, and it gives an impression that women are not represented in the society, are not active, are not professionals. Although most of doctors, translators, as we know, judges, that was the case in France also, were women, teachers. Then another argument was that this is the same topic, whether there is a neutral gender or not. And another was that masculine words basically designate both men and women, and in general sentences like there are 20,000 inhabitants in this city, the gender is just not pertinent. They're just speaking about inhabitants, and they don't want to separate inhabitants into men and women. So it is not always important. And which is interesting, the French feminists did not use the example of English, which is also a non-differentiating language in this situation. They provide examples from Hungarian and Korean and stated that it is not the case of the French language, because the French language has two genders and why we should only use one of them. Then severe debates continued on the question whether and which of the genders is marked. So the French Academy stated that it's masculine that is neutral, and if you say le chat, it can be either cat, which is male, or cat that is female. But if you say la chatte, there is no doubt that it is a female animal. The same, le technicien can be any professional, whether a man or a woman. But if you say la technicienne, first of all, it is definitely a woman, and secondly, it has a little bit of a derogatory meaning. The argument from the other side was that both genders are marked, and feminists think that if you say le chat, it is always only a male cat, and if you say le directeur, it must be a man, because if you wanted to speak about a woman, you would have said la directrice, which is obviously, if we look at the French reality, it is not the case. Yes, and then there was another argument, sort of nobody cares, that if we're talking about a public function, an official, a minister, a president, basically nobody cares if you are a man or a woman, because in the official discourse, people only speak with a certain title, with a certain post, and it just happened that at this moment of time, this person of this sex is taking the post. So again, it is not pertinent. And feminists don't like it, because they say that, okay, why don't we say la présidente in all the cases? Why not? Why it is the man's article? Yeah, I think this is a bit of hysteria, but okay. And
concerning equality. This is my favorite argument because I found it approximately like that. I only had to translate it a bit. Both sides used the same words to state totally contradicting opinions. So both sides stated that for the sake of equality, just to make women and men equal, the Academy says that we should use the male article as it was used before, and women say it is discrimination, and why should always masculine gender be imposed upon us? And they were writing that it makes them lose their femininity or their gender conscience, and all sorts of different psychological problems were associated with that. Then the Academy kind of surrendered because they say that they decided that they will not try to impose any solution and that the usage is the best judge. But although they said it like that, they also mentioned some examples they deemed appropriate to show that actually what feminists are proposing, it is not the best solutions. For example, words like chefesse, doctoresse, poétesse were already kind of derogatory words. And they said that, okay, people try to do that, and very quickly these words became derogatory. This is why it doesn't work in French. And if you work about a serious person, about a serious professional, we will use le directeur, for example. And by the way, this is a bit of the case in Russian, if you know, because there are words like директор, chef, but if you use words like шефиня, директриса, it is also derogatory. And but this was contradicted by a very simple example. Words like professeur, procureur, consul, avocat were already widely used in Quebec. So there was no reason why they shouldn't be used in France as well, and they had no derogatory meaning in that region. And this was added by me. This is the current situation. Now in Belgium, who also say 70 for 70, sorry, and in Switzerland, they already use all kinds of feminine words for professions, and there is no problem whatsoever. But that was not the original argument mentioned by the feminists. Then there were all kinds of linguistic issues, also different opinions from both sides. There was an appellation to tradition, which I don't think is actually appropriate in, well, yeah, okay, maybe it is appropriate in linguistic debates. And on the other hand, there are people who say, okay, times change, language changes, and it is we who define the language, and it is how we use them. And there is no problem to change a word, because words always change. Then there was an argument that it is not enough to change a noun. And there were some examples in the very beginning, chacun, quelqu'un, and also concords between nouns and adjectives and all sorts of different things, because you cannot only change a noun, you change the whole system. And very simple variants were proposed. Some of them are used in Quebec. So women have shown that there is no actually any difficulty to change something more, to add one more letter. And it is pronounceable and it is understandable. And there was a funny argument that there is no single suffix that would allow the automatic conversion, which is a very feeble argument because, okay, we can use different suffixes. Why we can only use one? And all these examples, like especially sapeurs-pompiers, were considered very funny in the French Academy. Yeah, so they were basically laughing about that in all the newspapers without any ground. So things started to move. The commission worked. They designed some proposals. And in 1986, the premier minister decided to emit a circular where he stated I briefly mentioned what was stated in there, that our commission has worked. They developed
solutions, and we should apply these rules because we value our women and they're equal to men, and this is why we would like to use all the feminine terms in all the documents that are emitted by the government and by public institutions, which comprises documents, correspondence, contracts, etc. Then there was another circular, and the difference is 12 years. So there was another premier minister already, another prime minister. And basically the contents of the new circular were, first of all, the previous circular was omitted but never followed. Nobody does that, although 12 years passed. Then there was a problem with the minister, because for the first time there was a female minister, and she insisted that she should be called la ministre, and especially Madame la ministre, and not Madame le ministre, as everybody was doing. And this became a problem. It was all around the media, and they decided that, okay, they should submit somehow. And they decided to designate a new commission that would devise a guide. And, well, basically, yes, and the circular ended with words that can briefly be rendered as, please, do feminize, at least in public speeches. And this was a previous presentation still. I asked to replace because there was an example from that guide. Well, they did. They edited the guide. You can find it on the internet if you'd like. There are all sorts of rules how to feminize, and remember that the new forms should be officially, according to the previous circulars, used in the in official correspondence. So it was made, but nothing really changed, and still, debates continue to this day, and the Academy has not surrendered, well, surrendered just a tiny parcel of its ground. And in 2014, they were writing and publishing new articles, and they say that, okay, the usage is the master of language, and it is people and the language itself that decides. This is why in our previous edition of our dictionary, we included these words, and we will include some new feminized words in the new edition of the dictionary, but only the words that are already used widely by everyone and that don't have to be prescribed. And they gave, in that official document, this is France, they gave the list of the words that they consider funny. All these words are being used already, but not in the French Academy. And once again, they were very angry because that was their reaction on the previous circulars and about the guide, etc. It is their bold. So this is the official article that was published, and they made it in the bold that they're very angry that the government suddenly decides upon the French language, whether it is only we who have the privilege. France. Yes. Yeah, I'm already finishing. Yes, and then there were some chapters to this comedy that these words should be only used in official speech, and in daily, that the masculine should be only used in official speech, and in daily life you can say whatever you want, and only the person explicitly asks you to use feminine, then you use feminine. And then there was a scandal in the parliament, in the National Assembly, when a person who invited the minister to speak, he said, je vous invite, Madame le ministre, and she responded that, I am Madame la ministre, and if you don't stop to call me le ministre, I will call you Monsieur la députée. So again, this is France. Yeah, and there are several examples on how of the modern use. Yeah, most probably you know them, and I think I will end here. Yeah, just. Thank you. There's only one short question. Yeah, one short question. Okay. Okay, it's a little difficult to me because you're coming out about France, about the
France. Okay, thank you very much. I think it's quite difficult for me because since your presentation was about France, normalement ça serait tout à fait logique que je m'exprime dans la belle langue de Molière. Évidemment. However, since the language is English, just two things. First of all, how would you explain the fact that you spoke about the feminization of various names of various professions? However, you overlooked a terrible discrimination that exists for two military professions, which are la recrue et la sentinelle, which are military terms designating men, but grammatically they are in a feminine gender. And second question, there is one just fact that you haven't mentioned. You mentioned this diatribe by Cécile Duflot before the Assemblée Nationale. However, it's not as harmless as that, because 2 years ago, on the 4th October 2014, a French member of parliament, député, member of National Assembly, Julien Aubert, was fined by the president of the assembly. He had to pay a fine of 1400 euros for having addressed the president, who is a lady, Madame le Président, which is the correct way of speaking in French, as you said, approved by l'Académie Française, and he had to pay the fine. Imagine that in Latvia, imagine that if someone spoke correctly and would be fined for that. And my question is, I am a libertarian. I define myself as a libertarian. And I recognize 100% for you the right to speak in the way you wish. La professeure, la maréchale, which by the way meant Marshall's wife and not. But my problem is, what is the legal and moral foundation of pushing this to others? I recognize 100% your right to speak in a way you wish, except for profanities, of course, which are socially not accepted. Why do not people recognize my right to speak in the way I wish it? Thank you very much. Yes, Vive la France. Vive la France. Vive la Révolution. Yes, considering the military titles, they were also a part of this discussion. I just did not deem it appropriate to enumerate all the terms that were under discussion. Yeah, but yes, that was a problem. But women somehow did not stress upon them. Because first of all, there were not many women in the armed forces, although there were some, but mostly women were offended when they were called le ministre, le professeur, somehow the titles that they mostly had. But that was a problem, and it is also included in the guide. And the last opinion that she stated, which I also share, was an argument in the debates in the National Assembly. That was the general opinion of men. Of course, it is your right to say what you want to say, but why do you impose it on us? And this is also, a part of it is the opinion of the French Academy, because they say not why do you impose it on us, but why do you mutilate our beautiful French language that has a long history? And this is a part of why the French Academy was against these new reforms. Piesaku pēdējo runu asociētā profesora Jeļena Marčenko un tēma nominācija vārdu grupa ar priedēkli šā pēc profesionālās piedarības sieviešu dzimtas pārstāvēm uztveres un tulkošanas problemātikā. Tā tad runa ir krievu valodā un tulkojam
angļu. Labi, paldies. Добрый день, дамы и господа. Мой сегодняшний доклад, мое сегодняшнее выступление, на мой взгляд, очень коррелирует с тем, что говорил передо мной вот предыдущий докладчик, потому что я бы тоже хотела поговорить о том, как в современном русском языке функционируют такие слова, как директорша, докторша, регентша и так далее. Да? Можем ли мы их использовать как официальные номинации по профессиональному признаку лиц женского пола. Хочу напомнить о том, что в современном, что в русском языке существует достаточно большое количество средств, которые маркируют лицо по женскому полу. Это и вот представленные перед вами суффиксы, да, и практически все те образования, которые мы видим, и студент-студентка, и работник-работница, и учитель-учительница – это слова, которые могут функционировать наравне в одинаковых текстах. Они не имеют, маркированные по женскому полу существительные, не имеют негативной какой-то оценочности. В словарях фиксируются как нейтральные слова, да, и практически функционируют наравне друг с другом. Некоторые исключения составляют последняя группа – это номинации, образованные при помощи суффикса «ш». Да? Кассир – кассирша, секретарь – секретарша. В чем их особенность? Значит, этот суффикс обычно присоединялся к основам заимствованных слов, да? С финалью на «р», «н», «т», «нт». Да? И они были достаточно активны в русском языке, и сразу же имели два значения. Значение первое, я бы сказала, исходное значение, оно имело, это жена лица, которое названо мотивирующим словом. Второе значение появилось несколько позднее, собственно, датируется оно где-то концом 19-го, начало 20 века, когда женщины стали активно выходить на рынок труда и осваивать соответствующие профессии. Да, и соответствующие должности. И поэтому, учитывая вот такое строение слова, к ним присоединялся, к этим словам присоединялся суффикс «ша». Надо сказать, что для русского языка начала 20 века маркировка наименации по профессиональному признаку по женскому полу была обязательна. И обязательно даже для профессиональной речи. И это, кстати говоря, очень хорошо отражается в текстах, написанных в эмиграции и вот в период Первой Латвийской Республики, которые были опубликованы на русском языке. Например, в газете «Сегодня», которая издавалась в Риге, все объявления о найме на работу или о поиске работы, а это, в общем, деловая сфера, они все были, там всем, во всех этих текстах было указано, кто именно нужен и кто именно предлагает свои услуги. Да? То есть все эти слова были стилистически нейтральны. Ситуация изменилась несколько позднее, в 30-е годы 20 века, как пишут авторы, которые занимались феминистской лингвистикой, Кириллина. Это произошло в то время, когда в Советском Союзе очень активно продвигалась вот эта идея женского равноправия и возможности женщин выполнять мужскую работу наравне с мужчинами, занимать те же самые должности. И, соответственно, в этом случае появились дублеты «докторша» – доктор, «профессорша» – профессор. На фоне слова мужского рода, которое, по мнению академика Виноградова, имеет гораздо больший интеллектуальный вес, семантический объем, объективность, свободу от экспрессивных примесей, естественно, что в этом случае доминирующим оказалось слово мужского рода. И практически на достаточно долгое время
в качестве номинации основной по профессиональному признаку закрепилось именно слово мужского рода без указания на лицо женского пола. И поэтому русский язык получил, русская грамматика получила такие, в общем, очень неуклюжие выражения, как «наша профессор» или «профессор пришла», «профессор выступила», да, что, в общем-то, противоречит правилам русского построения русского предложения и русского согласования. Вот на фоне того, что предпочтительным оказывалась номинация мужского рода, существительное женского рода, они стали оцениваться практически всеми словарями, изданными в советскую эпоху, как стилистически сниженные, просторечные или разговорные, да, в лучшем случае разговорные. Их оценивали следующим образом. Использование суффикса «ша» и этих слов ограничено только разговорной речью. Нейтральных лексем с этим суффиксом не возникает. Это слова всегда стилистически окрашены, их использование носит пренебрежительный характер, они имеют потенциал оценочных слов. И, в общем-то, это было достаточно долго, то есть, ну, практически до конца советской эпохи, до конца 80-х годов, эта тенденция существовала, и, в общем-то, мы так и употребляли. Появление в письменных текстах слов с этим суффиксом было практически невозможно. В письменных, я имею в виду научных и официально-деловых, да, было практически невозможно. Самое главное, что эту же тенденцию поддерживали и сами женщины, которые номинации, включающие указания на женскость представителей этой профессии, оценивали как второсортные, как несколько несерьезные, да, невежливые, акцентирующие то, что эту должность занимает женщина. Что только вот обозначенную тенденцию только и укреплял. Ситуация стала меняться в конце 90-х годов, когда в русский язык, ну, во-первых, для русского языка до конца 20 века это период очень сильных изменений, в первую очередь изменений в текстах, потому что большинство текстов стали значительно ближе к разговорному языку. Да, они все приобрели некую такую вот разговорность, большую свободу словоупотребления, и это сказалось в том числе и на наименование профессий. Ну вот, например, это цитата из одной из недавно изданных книг «Путеводитель по русскому дискурсу», который четко указывает на то, что слово, не обозначающее лицо, грамматический род, не указывающий на род, пол человека, да, вот такой учебник атавистический. И в этой же книге, в общем-то, были высказаны требования о том, что надо пересматривать подход к этим словам и, соответственно, каким-то образом менять их стилистическую квалификацию. Надо сказать, что в это время таких слов появилось очень много. Потому что этот суффикс, он как раз маркировал слова заимствованные. А конец 90-х годов – это как раз период очень активного заимствования русским языком из европейских языков, ну, в частности, английского. Да? Ну, и вот у меня некоторые слова, которые были взяты из разных текстов, написанных на русском языке как в Латвии, так и в России, да? Вот «консуматорша» – это вот буквально последнее слово. Недавно из Делфи я его взяла. Как оценивают эти слова носители русского языка, носители современного русского языка, и насколько вообще возможно и допустимо их включение в какие-то, ну, скажем, научные или официальные тексты? Ну вот, это пример того, что в данном случае практически слово «миллионерша», она лишена оценочных коннотаций. Тем более, что она поддерживается, здесь употребление этого суффикса поддерживается и словами «предпринимательница», «предпринимательница», да, стилистически нейтральным,
обычным, и, соответственно, это поддерживает, это как бы нейтрализует негативную сниженную оценочность слова «миллионерш». Надо сказать, что очень активно вот в процессе утверждения этих слов в качестве нейтральных номинаций участвовали в первую очередь переводчики. И вот здесь у меня есть пример одного текста, написанного на французский язык и переведенного на русский. Это книга по русской истории, научная книга, написанная француженкой. Вы видите ее название. И это книга по русской истории. А здесь, вот в этом тексте, есть некоторые моменты, которые вообще практически для русского научного текста маловозможны. Посмотрите, научный текст по русской истории включает в себя номинации с суффиксом «ша». Да? Причем мы видим, что здесь нет ни оценки, здесь нет ни отношения, здесь нет ни вот того сниженного ореола, который обычно этим словам сопутствует. И это не единственный пример на страницах этой книги. Дальше «узурпаторша», «регентша», тоже «регентша». Да? Ну вот эти слова появляются в научном тексте. Второй пример. Перевод книги, написанной на немецком языке. Да, книга на немецком языке, издана недавно, в прошлом году. Да, «аптекарша». Это тоже речь не идет. Это не жена аптекаря. Это женщина, занимающаяся вот, хозяйка аптеки. Да. Соответственно, скажем, 10-12 лет, 10-15 лет назад такой заголовок был бы просто невозможен. А это уже примеры из комментариев к статье. И, собственно говоря, они, опять же, иллюстрируют желание носителей современного русского языка найти в русском языке пару к тем суффиксам женскости, которые есть в других иностранных языках, ну, в частности, в немецком языке. Да? Конечно, не удивляйтесь, потому что я сохранила орфографию источника, да, я ничего не меняла, поэтому здесь есть, конечно, ошибки. Конечно, это комментарии, поэтому, естественно, разговорная стихия, но просто здесь проявляется сама тенденция. Да? Найти параллель в русском языке, которая соответствовала бы, да, средством немецкого языка, французского языка. И такой параллелью, как ни странно, оказывается суффикс «ша». Вот еще несколько примеров, собственно говоря, связанных тех текстов, которые создавали люди, в общем-то, связанные с иноязычным окружением. Да? Ну вот, например, скажем, здесь бухгалтерши, учительницы, иммигрантки. Мы видим последовательную маркировку по полу, да? Указание на лицо, указание на лицо. И, наконец, есть еще один очень любопытный пример. Это роман Елены Костюкович. Вы знаете, что это переводчица с итальянского, которая работает с итальянскими текстами. Она переводит Умберто Эко на русский язык, а эта книга, написанная ею самой, Цвингер. Так вот, в своей книге она очень последовательно при номинации женщин по профессиональному признаку, когда ей надо назвать, какую должность, чем занимается человек, да, она последовательно использует маркированные слова. Да, она последовательно использует маркированные лексемы, в том числе и лексемы с суффиксом «ша». О чем это свидетельствует? Это свидетельствует о том, что этот суффикс меняет свой стилистический ореол. Этот суффикс все больше приближается к нейтральным средствам выражения, к нейтральным средствам обозначения лиц женского пола по профессиональному признаку. Но восприятие его носителями русского языка пока остается неоднозначным. И сказать, что в ближайшее время эти слова станут нейтральными, ну, может быть. То есть пока это тенденция.
Да, потому что, с одной стороны, достаточно много контекстов, где эти слова употребляются уже сейчас как нейтральные единицы. Есть еще примеры. С другой стороны, существует тоже достаточно много контекстов, где строится какой-то стилистический прием или стилистическое обыгрывание. Мы видим отрицательное отношение автора или какую-то вот оценку к тому, о чем он пишет. Еще один момент. Чем более экзотической является вот эта профессия, ну, скажем, блогер, да? Ее не было когда-то, ее не было раньше, да? Она возникла вот совсем недавно, ну, не совсем профессия, род деятельности, вот. Так вот, блогерша сейчас в интернете используется абсолютно нейтрально, как номинация лица, и никаких коннотаций при этом не содержит. Так вот, чем менее, так сказать, знакома в прошлом эта профессия, тем, наверное, легче употреблять ее как стилистически неокрашенную единицу. Ну, и есть еще один пример, сейчас я верну назад. Это пример из учебника русского языка как иностранного. Вот тут вот такое слово «секретарша», кстати говоря, очень частотное. Русский корпус, национальный корпус русского языка содержит более 3000 примеров на это слово. Вот. И, естественно, для людей, скажем, более раннего времени, назову так, вот это отличие между секретарем и секретаршей, в общем, совершенно очевидно, да? То есть объекты за этими разными словами стоят совершенно разные. И достаточно долгое время в учебниках русского как иностранного эта позиция называлась секретарь. А вот в современных учебниках появляется уже вариант секретарша, в некоторых с комментарием, что это может быть только допустимо в разговорной речи. А вот это вот интенсивный курс русского языка, где слово дано абсолютно без комментариев, абсолютно без этих, включается в диалог, и потом надо было в этом диалоге, к этому диалогу дано задание, надо выбрать реплики, которые говорят участники этого разговора, да, и слово «секретарша» используется наравне со всеми остальными номинациями. Вот. Так что вот это те примеры, которых очень много, и которые каждый день, в общем-то, подсказывают нам и дают нам, приносят нам разные тексты, написанные на русском языке, и они, в общем-то, свидетельствуют о том, что постепенно это у этих образований, у этих лексем, в состав которых входит суффикс «ша», есть шанс вот стать той официальной номинацией, да, которая, в общем-то, будет использоваться носителями языка для обозначения женщин, занимающих ту или иную должность или выполняющих ту или иную работу. Спасибо за внимание. Спасибо. Paldies. Лудзу, jautājums. Ну, varbūt viena asociācija, kas radās par šo sarunu, es atceros, jums noteikti arī labi pazīstama filma Franča leitnanta Draugaļa. Un man liekas, ka tā asociācija ar vārdu draugaļa latviešu valodā vai tulkojumu ir tāds zīmīgs piemērs, kad arī latviešu valodā šīs parādības laik pa laikam parādās. Jā, nav jautājumu. Tad paldies. Mēs esam beiguši veiksmīgi ļoti garu un grūtu sesiju. Un tagad vadība teiks, cikos mēs atgriešamies. Jā, paldies visiem par uzmanību. Tagad mums ir pusdienu pārtraukums, aptuveni 40-45 minūtes. Puse, tad jā, cikos tas ir, pus trijos, jā. Pus trijos mēs atgriežamies un turpinām ar citiem interesantiem referātiem. Pusdienas ir turpat, kur bija kafijas pauze, un pievērsiet uzmanību, ka aiz tās telpas ir vēl viena telpa, kur var apsēsties, un man liekas, pat var šķīvi un krūzīti nolikt kaut kur. Tā kā bon appétit un tiekamies pēc 45 minūtēm.